Pihek diena. Nu, rādīs, Kasper. Čau. Čau. Ai, tā, tagad ņem man ost brendus visus, uzliek Kasper pa visu ekrānu, kas tur ir Kasper virsū parādies. O, bez šaubām tā kailā sieviete. Un kas tur vēl virsū ir? Nezinu, kaut kāds The News Today. The News Today. Un kur tur mēs esam? Kur ir kriptokaķi virsū? Es nezinu. Tur ir noslēpt? Kaut kur noslēpt, jā, jāskatās. Ah, Ingus patīk. Labvakar, labvakar visiem piekdienas vakar. Jā. Ingusam īpaši paldies, jā. Man vēl neatnāca. Nu jā, nu viņš būtiski atnāca pāris. Reku kaut kāds, es redzu bitcoins tev, tad kaut kādu vienu svaigs. Var nu, liekas kameru mazliet zemāku. Mēs apbrīnosim Kaspara torsu. Tā. Ok, tu lies vēlreiz. Vienkārši nolaid kameru mazliet zemāk, tad mēs redzēsim to. Bitcoin zīme. Bitcoin zīme, jā. Te ir kaut kāds šitais te. Vēl kaut kāds. Vēl kaut kas. Vaizna. Sievietes. Atgādināsim, pastāstīsim interesantu stāstu. Mūsu naudnesis samaksāja veselu ēteri. Man tā liekas. Jā. Mūsu kriptomākslinieks uztaisa mums krēklus. Un tad ēteris sāk šaut debesīs. Maiks kopā, es šo saprotu, tieši tā garlaicīgi bija, vai ne? Piekdienas vakars, jā, sākās strādā rīt rallala. Nu, un kaut kā tā, jā. Nu, liels paldies Singusam, jā. Liels paldies Singus. Un arī, jā, nu, viss cieši modram, kurš šoreiz sanāk tā kā ģenerāls sponsori, jā. Atzīmējās, jā. Atzīmējās, jā. Pagad, viņš savus naudnešus pārdevi, jā? Cik es sapratu, jā. Tur labi sanāca īstenībā pēc 3 gadu praktiski lietošanas. Tā summa bija ļoti pat simpātiski, teiksim tā, ko man bet. Tātad maino, 3 gadus vesels noslēpums bija ar ļoti labām kartēm. Un pēc tam vēl var pārdot ar ļoti labu, par ļoti labu cenu, vai ne? Nu jā, nu viņam jau nebija viņas ne pārkarsētas, ne nolietotas, līdz ar to, kā tur būtu problēma, nu problēma jau nav. Un gal galā, kā grafiskā karta jau viņa strādās, viņa nav bijusi pārkarsēta. Jā, kādu nedēļu, kas par pagāju? O, īstenībā es tev teikšu tā, ka baigi tā aizgāja tā viņveida galopam tā, nu, lieliem lēcieniem. Jā. Nu, tad, kad tu aizgāji gulēt tajā dienā, tajā naktī un teici, jā, nu, ka biķiks tu ieties augšā, un tur dažas siltīgas manipulācijas un plus tur normāli sanāk. Un tu toreiz arī smuki ielikies iekšā, bet bija. Nu, all in. Jā. Bet mēs paskatījāmies, un mēs bijām tieši tajā punktā. Nu, tu viņš bija piegājis grieztiem klāt, vai ne? Un mēs zinām, kas noteikti, ka pieeja ir klāt grieztiem. Nu jā, nu un šitais saucamais pēc tam, tas bija metiens augšā, un tagad šodien bija burtiski senāk, nu jā, nu no kaut kādos 4 no rīta, mulciens no sniegotā kalna lejā no praktiski 53,5 tūkstoša eiro. Uz 50. Un kāds ir dolāros? Nezinu, es neskatījos. Vā, labi, tu apstīšos dolāros. Nu, dolāros bija tā, ka, nu, tu tos pateikšu. Vai jūs ar tiem dolāriem, blin? Nu, bija, var teikt, gandrīz 64 tūkstoši dolāru nokrita uz 60 praktiski, jā, 60. 67. Nu, 60 000, 67. Nu, tas ir, nu, rupi rēķinot, jā. Ok, tātad nokrat līdz 60 500. Rupi sakot 60 500. Jā, jā. Labi, tātad ne zem 50, tu mani mazliet izbaidīji. Nē, eiro, nu, pagaidi, es operēju ar eiro, tu labi zini, es neoperēju ar dolāriem, es operēju ar eiro, un arī eiro, tur bija 3 000 eiro, praktiski starpība, nu, jā. Draugs, tu saproti, jā, tu zini kādas sumas, tu zini kādas lietas, jā, un nu, tu galvā jau spēj saprast visu, jā. Aha. Viss ir kārtībā.
Tad labvakar, labvakar visiem, piekdienas vakarā. Divniekam ir pāri točni. Kaspars Krūvičs. Ok, tad sasveicināmies un sākam sasveicināsimies, un tad būs jautājums un kungi. Jā, 992 pēkši vienā brīdī. Lēnītēm tulītās tulījās. Būs, jau būs. Kurš liksies? Kas par šāds jautājums? Oskars Kundze sakarā ar videokartēm, Kaspar, kad mēs varētu gaidīt normālu tirgu ar videokartēm, lai nav jāmaksā 1500 par 6800 XT? Es šo jautājumu varētu uzdot tieši tāpat, kā tu viņu uzdod. Ne manos spēkos ir pareģot kaut ko vai teikt, bet tas, kad pasaulē katastrofāli, vēlreiz uzsver, katastrofāli trūkst pusvadītāji. Iekārts, nu, pusvadītāji elementi. Tās ir sastāvdaļas, kas nāk jebkurā tur videokartē, jebkurā iekārtā, ja? Vai tā būtu, nezinu, kaut kādu bērnu mašīnīti, ja, radiovadām, vai drons, vai televizors, vai dators, vai kaut kāda sarežģīta navigācijas iekārta, tamlīdzīgi, ja, viņi visi sastāv no pusvadītājiem, tātad pusvadītāja elementi ir tranzistori, kondensatori, mikroshēmas, diodes, spoles, whatever else, ja, un daļa no tām ir problemātiski, jo lielākā daļa uzņēmuma Taivānā, kas ražo vai tai pašā Ķīnā, ja, tāpat arī daudzās citās valstīs, ja, tāpat Vietnam, ja, viņiem ir rūpnīca, kas ražo priekš lielām korporācijām, ja, tai pašai Nvidia vai tai pašam AMD, ražo sastāvdaļas komponentes, ja, no kam tiek klasīts kopā, gan videokartes, gan viss pilnīgi elektronika. Šeit iet runa arī par autoindustriju, jo ir diezgan liels problēmas, tai pašai Teslai bija nācās uz divām nedēļām apturēt ražošanu, ja, jo nebija pusvadītāji. General Motors aizslēdza divas rūpnīcas, vispār slēdza, tikai tāpēc vien, ka nu, stāv pusnokomplektētas mašīnas daļa tā, ka nav, piemēram, engineer CU, teiksim, dzinēja smadzene, jā, nu, jo kompjūters galvenais, jā, tāpēc, ka pietrūkst tajā kompjūterā, pietrūkst kaut kāds divas komponentes vai trīs, ko piegādāties nav spējīgs piegādāt, sakarā ar to, kad pandēmijas dēļ rūpnīca, kas ražo šīs te detaļas, jā, ir vienkārši lockdownā, jā, tad work from home, jā, mājās tu viņus nevar visu to. Līdz ar to viss ir skaidrs. Nu, ot, un šis te bardaks turpinās ne jau pirmo nedēļu un ne pirmo mēnesi, jā, un pat es teiktu tā, ka tas jau ir vairāk kā pusgada. Un pēdējā notikuma, kas satricināja vēl vairāk šo te loģistikas pasauli, tas ir Suecas kanāla 4 dienu bloķis, jā, kur sastājās, nu, bija 150 kuģi, bet īstenībā viņi tur vairāk. Nu, es pat teiktu, ka līdz 200, tur, līdz tam brīdiem, kamēr viņi noņēma no sēkļinost, ja, un kamēr aizvēl, prom, tur visi 200 bija. Ja, neskaitot to tos, kas bija devušies apkārt 9000 km tajā riņķijā pa Afrikas kontinentu, lai nebūtu jāšķērso, nu, lai varētu iekinomēt kaut ko. Ja. Tās ir kolosālākās degvielas izmaksas, kolosālākā laika, un jums plus tie 22 tūkstoši konteineri ar kapēkām, kas virs uz tā kuģi, Evergreen, kuģis ir arestēts. Ja? Un rēķins, kas ir piestādīts kompānijai, kur ir jāsamaksā, ir par dīkstāvi, sastāda 900 miljoni ASV dolāru, un tur vēl kaut kā tur vēl papildus izmaksas, tas ir neskaitot tos, kas vēl ņēma nost, tātad tikai dīkstāve Suecas kanālam ir izmaksājusi, var teikt, miljardu tās divas vai trīs dienas, ja? Plus piedevām, te 22 tūkstoši, pēc cik kuģis ir arestēts, ja, te 22 tūkstoši konteineri, kuri satur sevi ļoti daudz, viskaut ko, ja, jā, tās, jā, jā. Ja, tie 40 tonu konteineri, kas principā viņi iet visu laiku apritē, ja, tā tad viņiem visu laiku ir jāstrādā, jo viņi tiek rāmēt iekšā ārā, visu laiku iet uz riņķi, ir radies neliels konteineru deficīts noteiktās vietās, kas savukārt palielina transporta izmaksas cenu, un cena ir kāpus apmēram 4 reizes. Arī man detaļas no Japānas, jā, teiksim, ja es tirgoju pirms tam, piemēram, konteineru varēja dabūt apmēram 1300 mārciņas, jā, tagad prasa 8500, lai tu saprast cenu starpību. Vau! Jā. Un tas ir tikai tāpēc, tas tur ieskaitās visi iekšā, tur ieskaitās pandēmija, lockdown, ostas slēgts, vēl kaut kas, saprot, tas viss ir ķēdes reakcijas, saprot, visi tie mazie posmiņi, ja, ja viņi izjūk, ja, tai ķēdē, ja, trodās šādi te problēma, un Suecas kanāls baigi labi parādīja, cik trausli ir pasaulē loģistika, ja, ka pietiek vienā vietā uztaisīt korķīti, ja,
kā pudelē aizbāstīt, korķīt uztaisīt, ja? Kad apstājās pus planēta uzreiz. Jo Suits kanāls tā ir galvenā dzīvības, tā kā saka, dzīsle, ja? Kas palīdz iekonomēt tos 9000 km, ja? Kas ir nu, milzīgs attālums īstenībā, kas jāveic. Nu, iedomājies, cik degvielu kuģiem aiziet. Viņi jau nebrauc tā kā ar mašīnā, vai ne? Tur neiet viņi 100 km stundā. Viņam kontēneru vadējumu, man liekas, ja nemaldos, pats lielākais ātrums, kas bija, gan man jūrnieku varbūt palabos, ja? Man liekas, ka bija 42 km stundā, tas bija maksimālākais. Bet Kaspar, arī Kaspar, nav jau tikai Eiropa, ir ASV un uz ASV tie netiek no Ķīnas sūtīts vai no Taivānas ar Suecas kanālu beidz. Nē, viņi var cikt, viņi var sūtīt po otru pusi. Nu tieši tā, un ASV ir tā, jā, tā automašīnu. Te ir Eiropa, te ir vēl viss kaut kas. Nē, draugs mīļais, tev jāsaprot ir to, ka nu, Suecas kanāls tā ir visa Eiropa. Viennozīmīgi, tā ir visa Eiropa, ja? Ar Āziju savienot. Ja? Un šeit ir bez starpības, viņš tur nāk Vietnam, Ķīna, Taizemē vai tāpat Japāna. Ja? Viņš iet savu Suecas kanālu, pa ļubomu. Ja tu liec otru pusi zemeslodē, ja? Protams, kad Amerikai salīdzinoši no Japānas un Ķīnas būtu tuva, var būt. Jā. Bet tur tas attālums nav tik liels. Es par to, ka pusvadītāji trūks ne tikai Eiropai. Jā. Visā pasaulē trūks pusa, visā pasaulē. Visur. Jā. Pat tuvākās Indijās un kaut kur citur, visur trūkst. Nav jau tā, ka tikai viedēļ viens Suecas pasaulē apstājās pusvadītāju mikročipi. Un ASV un ASV auto vadīja. Kas tie auto ražotājiem? Tagad taču finansiāls problēmas dēļ tā, ka viņi nespēja ražot pietiekoši daudz mašīnas. Pieprasījums ir tik milzīgs. Viņi nevar piedāvāt to, tāpēc, kad ir problēmas. Tā pašai starp citu, lai cik tas nebūtu dīvaini, arī Ķīnai ir nelielas problēmas. Jā. Jo pat iekšējais tirgs ir tik tālu sašūpojies, ja, ka tas, kas mums bija, saucamā ekonomiskā krīze 2008. Gadā, ja, Ja šogad kaut kas neaizies tā, kā vajag, ja, un nedod Dievs uzplaiksnīs vēl kaut kāds paveicis un atkal būs, ja, PZD iestāsies pasaules ekonomikai. Tas ir mans personīgais viedoklis patreiz, ja, tieši loģistikas ziņā, jo viss ir tā patās jau krusts čērs, jo lidojumi, cik miljoniem lidojumi ir atcelti, ja, dēļ viss šitā te, cik daudz ir loģistikas kompānijām problēmas, plus pieskaitam, Lielbritānijas izstāšanos, viss tā sistēma nav sakārtota, ja? Tur ārprāts, kas notiekās, ir līdz pat 80% eksporta dažās kompānijas, kas eksportēja no Lielbritānijas uz Eiropas Savienību, nu, brīvās tirdzniecības līgums, ja? Līdz pat 80% ir samazinājies eksports. Tu vispār, Helmut, stādies priekšā, liela kompānija zaudē 80%. Tas ir bankrots. Tas ir īsā laika pēdā, tas ir bankrots. Ja nekas netiks mainīts, ja, ja neatradīs risinājumu, ja, tad iestāsies PZD, iztulkojot paši šo burtu salikumu. Un tad 2008. Gada krīze, ja, tas būs tāda bērnu lepus īstenībā. Jā, cenas iet kosmosā, jā. Nē, wow, metālam cenas pieaug jau pirms Suecas kanāla. Atkal, mēs atkal atgriežamies pie tā paša. Sakarā ar pandēmiju, ražotnes tika slēgtas, cilvēki palaisti mājās sēdēt, lai neizraizītu vilni. Attiecīgi, bez starpības, plasmasa, metāls, stikls, jebkas, viss bija off, 3 mēnešus off, visas rezerves. Man liekas, Kaspar, tie ķīnieši palikuši vienkārši vēlis, slinki. No... Pa dupšu, lai strādā nevis 14 stundas dienā, lai strādā 16. Kas tu notiek tajā? 16 stundas dienā. Tas ir jūs. Ok, labi, labvakar visiem. Kaspars Krūmiņš, došu uzdodiet jautājumus. Kaspar, te ir daži jautājumi, es uzdošu vēl. Ja? No, vai. Šo mēs atcelsim tālāk. Tas ir šoreiz Kasparī, bet paldies, skati. Šodien Kasparam jautājums. Pareģojums. Es teicu to jau... Tie, kas skatās regulāri IBF un seko līdz, es jau vismaz 2 vai 3 reizes teicu, draugi, neceriet, kad ātrāk par augustu vispār kaut kas nebūtu izkustēsies no vietas. Jo gluži vienkārši lieta, ja? Rūpnīca, kur ir pilnībā apstādināta, ja? Lai atsākt ražošanu, viņiem nepieciešam apmēram nedēļa līdz 2, ja? Nu, lai sāktu. Jā. Lai viņas izietu savā līmenī, Ja, ir vajadzīgs vēl 2-3 nedēļas. Tas tāpatās kā restartēt lielo serveru, ka viņš startējās pusstundu vai stundu, kamēr viņš atgūstās, ja? Nu, kamēr visa tātad atkal visi piegādātāji jauni kontrakti, atkal visi kamēr šito salinko atpakaļ kopā, paiet milzum daudz laika.
Un tajā brīdī, kad tev ir 100 klienti, ja, kas klauvē pie tavām durvīm un saka, mums vajag tagad man pirmajam, ja, a tev ir tikai 10 vienības, ko iedot 100 vietā, ja, tev ir ļoti jāparedz, kuram dot pirmajam, saproti? Nu? Kas par tāds jautājums? Paredzēju tādu pareģojumu, ir liels, mēs tieši pareģojumies par datoriem. Es dažas dienas atpakaļ dzirdēju, ka, un tas tieši attiecas uz uģi jautājumu par datoriem. Atceries, mēs pagājušajā reiz runājām to, ka Intels arī pustaisīs savu, palaidis savu šito te datu centru procesorus, un pat viņa jaunie datu procesori tāpat ir lēnāki par AMD procesoriem. Tomēr, divas dienas atpakaļ, man liekas, vai trīs dienas atpakaļ, Nvidia paziņoja, ka taisīs arī savus datu centru mikročipus uz ARM bāzes. Un kuri būs šot, jo kuri testi parāda, būs apmēram 10 reizes ātrāki nekā tagadēja flagmaņa. Es kaut ko Kaspar par to dzirdēju, vai tu gribi iesist iekšā Google paskatīties? Nē, es nesitīšu. Nvidia, tātad pat tieši... Nvidia sen jau tās čips, viņam tik ļoti ilgi viņi... Un es saku, ka viens pret vienu 10 reizes ātrāki. Nu, viņiem bija savā laikā Nvidia Tegra. Tegra 1, Tegra 2 procesori, kurš izmanto arī Teslas kompānija, taču vēlāk no viņiem atteicās, jo viņiem ir diezgan limitēta tā veiktspēja. Nu, vairs neapmierināja Tesla modulēs, līdz to viņi sāk izstrādāt paši, viņi arī tur mēģināja ar Intel tur kaut ko darīties un vēl kaut ko, bet rezultātā tagad Tesla taisīs taisa pašu savus čips. Ja? Okay. Viņš jaudīgāk gan paļi, arī, kā saka, vairāk apmierina. Nu, tur ir Tur vesels lērums, es taisa sīkumos nelīdīšu iekšā. Fakts kā tāds, ka Nvidia savus procesors ražo jau salīdzinoši sen, es pateiktu, gadus 10 jau. Mēs esam redzējuši planšetus uz Nvidia procesoriem, ja? Nu, gan uz Android bāzes, gan ne uz Android bāzes. Ja? Nu, tur ir visādas lietas. Ja? Un Nvidia jau nav nekāda mazā kompānija, ja? Mēs zinām. Monster, jā, viņš var spēkoties ar Intel. Viņš var spēkoties. Un mēs runājam, tad, kad mēs runājam, par datu centru, tad, kad tiek pateikts datu centra mikročipi, vai datu centru procesori, tas ir jau augstākais plaukts. Nē, nu pareizi, Nvidia līst iekšā tirgu, kur jau dominē Intels un AMD, Tā būtu pēdējā vieta, jo, kā lai pasaka, nu... Tas ir kara pieteikums. Tas ir kara pieteikums. Tas ir viņa lielākajā... Nvidia nekad nelīdīs Intel lauciņā, jo viņiem ir apmēram 20 gadu sadarbība jau, ja? Nu, jā. Bijusi, ja? Un tagad to visu izjaukt un taisīt, jo viņi ir ļoti labi salāgoti, Nvidia salāgoti ar Intel čipsetiem, ļoti labi salāgoti. Tāpat kā AMD ar Radeon kartēm, jo tas ir meitas uzņēmums, tāpēc arī viņi atī Radeon nopirka savā laikā zem sevis. Tieši tāpēc, lai varētu realizēt šo te savstarpējo miedarbību, ja? Nu, viena brenda, vienas lietas, tas tāpat kā ekosistēma aplam, ja? Un visi, kur device, ko tu nopērc, viņš ir plug-in un bolt-on, ja? Viss sistēmā iekšā. Un tieši tāpatās ir AMD ar Radeon kartēm, un šī gadījumā Intels it kā ir neatkarīgi, un Nvidia ir neatkarīgi, taču viņiem ir tā programmatoriskā sadarbība, ja, un tieši to, kad, teiksim, ja tā esi, pieņemsim, kompjūteru uz Intels plus Nvidia, viņš viennozīmīgi kaut kādās niansēs kaut kur strādās labāk miedarbība, procesors ar vienkārt, nekā tas būs ar AMD. Es nevienā brīdī nesaku, ka AMD ir sliktāks. Vienkārši, tas tāpat kā Androids, ja, viņam ir kā es vasaku, pielāgotie procesori, ja, kur perfekti strādā, pasties Google Pixel 4, viņi procesors vienkārši strādā uz URA, Snapdragon, jo viņiem ir ekskluzīvs savā starpā tiesības. Viņi tiek, kā lai pasaka, adaptēti un optimizēti, ja, un visi Snapdragon procesori uz Android strādā daudz labāk nekā MPK, nekā jebkur citu procesori, tur Kirins vai vēl kaut kas, viņiem ir zemāk tā veiktspēja, lai kā tur nebūtu, jo viņi nav optimizēti, saproti? Nu, šeit ir tieši tas pats. Tad lūk par Nvidia runājot. Nvidia var atļauties būvēt procesors. Un viņiem bija jāizvēlās, kur tirku paņemt.
Viņi var paņemt Android tirgu, ARM markas procesoru, ja, ražot, tur ir vispār anarhija, tur var maukt, ko grib, ja, kurš katrs, vai ne, ja tu esi pietiekam izglītots naudīgs un vēl kaut ko, tu vari, teiksim, Helmuts arī var uztaisīt savu ARM procesoru, ja, un sākt viņu ražot, nu, pēc idejas, ja tā ņem, ja. Es saprotu, ka tas ir milzīgi gena, ieguldījumi, tā tā, ne, tīri teorētiski, ja, nu, Nvidia viennozīmīgi būtu interesantāk iet lielajā tirgu, jo ARM procesoros, nu jā, nu ok, tur planšets, tur telefonu, datoriņi mazie kaut kādi, jā, ir ok, jā, bet tas nav lielais tirgs. Tas nav lielais. Lielais tirgs, o, personālais dators, jā, jeb galvu dators, jeb desk, laptops, jā, kurā viņi bija mazliet iekšā ar savu tēgu, jā, bet minimāli, vai arī lūk server risinājumi, bet tur ir tā ir nopietnā līga. Zin, kā ir saucamā pasaules čempionu līga, jā? Tieši tā. Jā. Eiropas čempionu līga un tad ir vietējā valsts čempionu līga, ja. Un viņi grib no valsts tā čempionu līgas, viņi savu Eiropas čempionu līgu uzreiz augstākajā līgā iekšā, saprot, tā šetev meitiņ 5 lati, vai ne, un davai, dragājam, ja. Nu, tāds tās domas, kā Nvidia ies, grūti pateikt, es neesmu nesaistīts ar Nvidia, ne man ir pazīstams kāds, ne es arī kaut ko varu ņemt un sevi šo serveru risinājumiem, tas nav īsti mans lauciņš IT industrijā, ja? Līdz ar to šeit runāt es varu kā, nu, tikai tīri kā tehniķis teorētiķis, ja? Jo pat Helmuts noteikti par serveriem zinās vairāk nekā es, tāpēc, ka tas nav mans lauciņš. Ja? Toties, ja viņi, Kaspars, saprot, ja viņi paziņo veiktspēju 10 reizes lielāk, Nu, Nvidia pēdējos 25 gados ir vairāk kārt izgāzuši šitāds te muļķības ārā. Ja nopiet, jā. Nu, bet, protams, paskaties, ka 20 gadu laikā par videokartēm man pat ir dokumentālā filma, kā Nvidia uzvilka pasauli uz savu desu 20 gadiem, piedāvājot tehnoloģijas, nu, apmaļot uz riņķi, trīs reizes tehnoloģija, ja, nu, tie paši vēži citā kulītē, tā bija jā. 5. 6. Sērija, pēc tam uztaisīja super mega 7. Sērija, 8. 9. Bija pakaļdarinājums 7. Sērijā, ja. Tā tu domā, būs tā domas, būs procesori Nvidia mērcītē, ja? Nu, tipa, jā, nē, okay. Mēs šitās videokartas esam atskatījušies, tas gan, mēs jā. Mēs esam atskatījušies, jā. 450, tā 540, tā principā tirgots tik pa dažādam, nē, es runāju par veco, jā, vai 596 vai 98, jā. Nu, viņas it kā ir dažādas, bet tā pašā laikā viņam čips ir viens, viņam vienkārši izmainīt programmatūru, pielikt bišķīt vairāk tur vienā vietā, pielikt bišķīt taks frekvences bišķi pacelt. Paforestēt otrā vietā, un kā jauns produkts izlaist cārā un pērk pa dubulu cenu. Saprot, tas ir tā, nosmeļ krējumu, un pēc tam atkal tā aizkaut ko nākamā. Šīnī gadījumā tieši tas pats notiek arī, un patreizējā momentā Nvidia paziņojas, ka ātrāk pa augus, draugi, miļie, negaidiet no mums normāls kartas. Tagad pat ir sākuši šitās te, kas ir saucamās customer tools 28D. Pat tās kartas, kas noliktavās ienāk, nu, rūpnīca atpakaļ, ko paņem, jā. Nu, brāķis vai ne brāķis, vai ne, tur nepatika vēl kaut ko, tās visas ir remarkētas un visas ir izmestas ārā tirgu pa ļoti lielu naudu, ja, viņas pārdeva pirmo reizi, tur pieņemsim nosacīt tur pa 40 mārciņām, ja, viņas atgriezās atpakaļ un visu, un pa to laiku cēnu uzkāpa, viņas tagad pa 700 mārciņām refurbished aiziet, aizlido tā, tu esi rūpnīca vienreiz nopilnīja, jā, viņi sāka ceļu vēl kaut ko, Tas ir sīku, un tad, kad viņi uzliek labelu, refurbished by manufacturer, Jā. Tā ir pavisam cita. Tas nozīmē jauns. Tas ir, tā ir tāpat, jā, jo... Tas nozīmē jauns, jā. Un tikai tas vēl nozīmē vēl ar roku pārbaudīts. Vēl ar roku, nevis vienkārši, vai ne, Kaspar? Vēl ar roku pārbaudīts. Kaspar, uzklausim vienu jautājumu. Jā. Anno Salamans, mūsu... Padam! Anno Salamanam krekliņš arī atnāca. Anno Salamans saka, manuprāt, tas ir tikai laika jautājums. Audi Mercedes ar laiku Tesla izbīdīs no elektroauto pasa tirgus. Kvalitāte, cena, infrastruktūra ir tas, kas Teslai tuvākajā laikā var pietrūkt. Es pārlasu jautājums, jo mums tiek ielikt iekšā arī audio celiņa podcastā. Jā. Nu, Anno, davai mēs tā paņemsim tā un mazliet pafilozofēsim. Man ļoti patīk diskutēt ar cilvēkiem, jā, kuram, nu... Ir kaut kāds savs viedoklis, un kurš atšķirās, paņemsim no manu viedokli. Uz zināšanas auto tirgu Nē, ir nevāk. Ar lielo zē. Jā, zināšanas. Jā. Vai par Anno mēs runājam, jā? Vai mēs runājam par Anno? Jā. Tu zini, kas tāds ir, jā? Izkārtība. Es savukārt skatos pavisam, es skatos no inženieru tehniskā viedokļa, es skatos no tehnoloģijas, no vispār no tā. Tad tas pats Mercedes vai Audi
pat tūlīt nestāv Teslas tehnoloģijām. Pēdējais Audi e-tron Q4, kuram prezentācija bija 15. Paredzēta aprīlī, ja? Un jā. Te parādījies ir daudz ziņas. Ja? Nu, viņi ļoti gribēja, tikt līdz jaunai Teslai 21. Gada, ja? Blade Edition. Nu, nesanāca. Viņi atpaliek visā, tur drusciņi, bet atpaliek, ja? Un otrs pats galvenais. Ir, draugi, mīļie, cena. Par vienu un to pašu tehnoloģiju. Par vienām tām pašām iespējām Audi Q4 maksā uzmanību 54% vairāk. Es neteiku, ka Tesla ir ķīnieši kaut kāda plasmas stūrtaļa lieta, ja? Jā, lai jā. Varētu maksāt 54% over. Atsevišķās kategorijās. Ne pilnīgi visā. Ok, Volkswagen ID4, kas ir principā tas pats Q4, tikai Volkswagen izpildījumā. Viena un tā pati bāze, viens un tas pats motors, viena un tā pati elektronika. Starpība starp ID4 un Q4 Audi atkal mēs ievērojam. Tas ir viens un atgādinās, tas ir viens un tas pats koncerns. No vienas un tās pašas ražošanas līnijas ir atšķirība lukturos, bamperos, un tas salons, pieņemsim, ID4, nekad nebūs tur pilnais ādas, ja, bet tur ar ādas aizstājai vai kaut kādiem eko. Ja. Jā. Es dotajā gadījumā ekoloģijai un viss tā tāk, nu nemaz nesāk pa labi, ja tu izmanto naturālu ādu. Ja. Nu, tev drīzāk var zaļie tev iegāst. Ja. Nu, tad lūk, jau pašā iekšējā Volkswagen Audi koncernā jau ir pretruns un cenas starpība 10-20 tūkstoši eiro. Nu, atkarībā no komplektācijas, jā. Ja? Es saprotu, ka tīri teorētiski Audi ir labāks brands. Tur Audi bāzes Q4 ir 6,5 tūkstoši eiro. Jā, bāze, jā. No, pagaid, mēs runājam par elektrisko Q4, nevis par benzīnieku, jā? Ja? Lūdzu, anno. Q4 EV. Lūdzu nejaukt. Jā. Tagad, mēs domājam, ka otrā pusē. Jā, lūdzu, viss, es esmu pietiekami. Veču kēņ. Jā. Mums, protams, līdz Norvēģijas līmenim vēl tālu, ja, kur benzīna un dīzeļa auto pārdošanas apjoms šā gada četros mēnešos nepārsniec 5% no kopējiem pārdoto auto skaita. Ja. Tātad 95% šogad Norvēģijā nopirkto auto ir elektromašīnas. 95%. Eiropai vēl ir tālu. Lielbritānija, starp citu, ļoti strauji ceļaukšā, ir ļoti labs iet. Jā, e-tron, jā, tieši elektriskā. 46, ideāli. Tad, 46 puses, jā. Jā, ideāli, jā. Tieši tās pats Volkswagen ID4, bāzes komplektācijā 34 tūkstoši vai 33. Nu, man bez starpības, kaut vai Zimbabves cena. Vienkārši. Es jā, ar ko tu salīdzināji pēkšņi? ID4, Volkswagen ID4 un Audi okay. Q4 jā. Ir viena un tā. Labi, sākotnēji, tad, es liest, tas vēl būs Džeina, mēs atgriezīsimies, tad, tomēr, kas par kā tev liekas, Audi Mercedes izbīdīs ar kvalitāti, cenu un infrastruktūru. Tomēr, tas, ja mēs tā paskatāmies tā pilnīgāk. Ja pilnībā, tad, saprotiet, cilvēki. Nekā te kaut kas ir. Nu, te mums, ir, ne, ne? Mums ir, jā, mē, no. mē, mēs, te ir, okay. cilvēki sajaukuši atkal visu vienā putrā. Sāksim ar to, ka kompānijā Tesla nav nekad dzīvē bijuši prēmium klases mašīnas, ja? Ja mēs salīdzinām ar S-klases Mercedes, kas ir prēmium klase, ja? Tiešām, nu, augstākā, ja? Tad Tesla Model S nekad nav bijusi pozicionēta kā prēmium klase, tā ir vidējā klases mašīna. Viņi varētu sacensties ar E-klasi Mercedes. Nu, plus mīnus, jā, ja? Saprat, jo ļoti daudz detaļas pat no E-klases savā laikā tika izmantots. Nākamais, ja mēs runājam par Tesla Model X, jā, viņi ir mazliet labāki par Tesla Model S, bet joprojām tā ir, viņi ir septiņvietīgā, un viņi ir pozicionēts vairāk kā minivans, ja? Lai gan pēc izmēriem viņš atgādina Audi Q7, mēs noliekam blakām Audi jā. Q7 un Tesla Model X, viņi ir vienā svara kategorijā un vienā izmēra kategorijā praktiski, plata, liela, forša un tā tālāk, ja? Bet viņi arī maksā, atvaino top versija, nemaldos, 250 tūkstoši maksāja X, ja? Viņi ir dārgāk, tur ir daudz, kas
Viņa nemēdz būt tikai priekšpiedziņas, ja? Viņa vienmēr ir pilnpiedziņas. Ja? Un viņai nemēdz būt ar 60-70 kW baterijas, viņa ir 90, 100 vai tagad 110. Ja? Tātad tur jau a priori, tur ir jau nobraukums 650 plus kilometri, ja? Pat 700. Ja? Nu, atsevišķos momentos bija izspieduši 770 ja? Ar vienu uzlādi, ja? Kas jau ir praktiski tuvu 800. Draugi mīļi, 800, nu, nepilns 800 km ar vienu uzlādi, tas ir tas pats, kas braukt ar kārtīgi 1.9 dīzeli, ja, apmēram 800 km nobrauc. Nu tā. Es tā, nu, salīdzinām. Jā, nu, protams, ne jau par tādu cenu. Jā, bet, ja mēs skatāmies tālāk, Tesla Model 3, Tesla Model okay, Y, tā ir principā budžeta klases mašīna saucās. Tā nav ne prēmija, pat ne videās klases, ja. Un runāt par to, ka dot tagad salīdzinu Tesla Model 3, lētāko variantu salīdzinu ar, pieņemsim, kaut kādu Audi, pieņemsim, Q4, ja. Draugi mīļie, tās ir divas dažādas kategorijas. Kā jūs varat salīdzināt? Viņa ir pozicionēta, Tesla Model 3 pašā sākumā bija pozicionēta kā budžeta klases auto. Viņš jau bija sākumā, un tagad, kad parādījās Tesla Model 2, ja, kura būs Ķīnas ražojums, viņa ir vēl vairāk budžeta klases, un viņa arī pozicionēta, ja, ka tas ir lētais automobils. Jūs nevarat prasīt no lētas mašīnas, prasīt premium klases features un salīdzināt Mercedes S-klasi ar Teslas Model 3. Nu, tu bez variantiem. Tur viņš neies kopā ne pa materiāliem, ne pēc kvalitātes, ne pēc ko. Tāpēc jau tā mašīna maksā 30 tūkstoši dolāru, nevis 100 tūkstoši dolāru. Nu, come on, cilvēki! Pēc gribas atdot viņiem, jā. nē, nav. Ir jā. Es atzīšos, es piekrītu Anno Salomon. Drīzāk es piekrītu Anno Salomon viedoklim. Par to, ka iztums ārā Tesla? Iespējams. Nevis tos, ka iztums ārā. Vienkārši viņa paša, Tesla ir vienāda izzīme attiecībā uz elektromašīnām. Tas to, ko es redzu. Jā, ir vēl daudz dažādas. Ir tas, ko tu pirki un daudz citi. Tomēr, tā, kad cilvēki runā, jānopērk elektromašīnu, tad kas tur ir ar tām Tesla? Liekas, viss tuvākais brands elektromašīnai ir tikai Tesla, neviena cita mašīna. Tas, ka viņas ir, tā ir viena lieta, bet cilvēku galvā, Kaspar, cilvēku galvā, tas ir savādāk. Tomēr, tagad sāk nākt iekšā un, nu vācieši var kvalitāti. Parādīt, kas ir kas. Nezinu, īstenībā, kaut vai paņemsim to pašu Saika motors, jā, par cik jūs viņus tagad vairāk pārzinu, jā, un pašu MG, jā. Saika motors tā ir ļoti liela ķīnas kompānijas, bet teikt monsters, ja, kurā ir ļoti daudz valdības naudas, daudz republikas valdības jā, naudas. Jā. Ja. Tas nozīmē, ka šī kompānija vienmēr būs pirmajā vietā, jo tas ir, tā ir ķīnas valdības pozīcija, nu, seja un tā tālāk ārējā tirgu. Ja. Līdz ar to viņi neies riskēt ar kaut kādiem, nu, saprotu, šitam poločkām, ja, un likt virsū, pieņemsim, MG ZS, NKP zvaigznes. Ja. Tātad viņi ir vienā līmenī ar Tesla Model 3. 5 zvaigznes drošības, visu drošības parametru. Labi, ka, jā. Ļauj pabeigt. Tad, lūk, pieņemsim uz doto brīdi, ja, ja mēs ņemam to pašu MG, viņš nav konkurents Tesla, ja, viņš nemaz nepūlās to darīt, taču pie viņa cenas dotajā brīdī Lielbritānē, es saprotu, jūs, draugi mīļie, Eiropā varēsiet viņu nopirkt tikai pēc 7 dienām. Francijā, Beļģijā, Vācijā. Pēc 7 dienām MG5 EV vagons, kas ir principā bāzēts uz Toyota Avensis un Toyota Corolla jauniem modeļiem, lai jūs saprastu apmēram izmērs. Ja? Vai, es teiktu, vēl cits sauc Passat klases, Volkswagen Passat klases, lai saprastu izmērs. Ja? Ar lielu bagāžnieku vagons normāls, es pārvietojos ar viņu mēnesi un jutrā nedēļā. Ja? Īstenībā kolosāla mašīna pa to cenu kādu es viņu dabūju. Ja? Es viņu dabūju pusi cena no Tesla Model 3 topčik, ja, long range, ja. Ja, man ir tikai 216 jūdzes, kas apmēram 400 km. Vo, nu, šitā pietiek. Un es neesmu iztērējis pusotru mēnešu laikā nevienu peniju lādējot savu mašīnu. Nevienu. Braucot iepirkties pa pilsētu vēl kaut kur Manchesterā, man viss uzlādes stacijas ir pa brīvu. Es piebraucu pie lielā supermarketa, es eju iepirkties, es uzlieku uz lādētāju. Labi, tur ir 7 kW lādētājs. Nav nekas baigi liels, bet lai atpelnītu ceļu, ko es pavadīju no mājām līdz veikalam un atpakaļ, ja, man tas nemaksāja nevien kapeju. Tāpēc, ka pa to laiku, kamēr es iepērkos, man mašīna ir uzlādējusies. Tik, cik es esmu patērējis un pat vēl plusā.
Man viņa nav jālādē katru dienu. Man jārāda reāli, ja es lietotu viņu, tā, man būtu jālādē reizi nedēļā. Apmēram tāpatās kā pildīt degvielu, apmēram reizi nedēļā. Un patērēt 40 minūtes uz šķiet demonstācijas, kur man atļauj uzlādēties no nulles līdz pilnai, ja? Apmēram 40 minūtes. Ja? Ticiet man, blakām ir liels shopping centrs, es ieju iekšā vienkārši izteigā, atnāk atpakaļ pagājuši 40 minūtes, man mašīna uzlādē. Un es neesmu samaksājis nevienu kapeiku. Tas ir Manchesterā. Es nezinu, vai visā Anglijā tā ir, ja? Bet ir atsevišķas vietas, ja, kur ir bez maksas. Viņus vajag zināt, ja man speciāla karta vispārējais. Tu vari ņemt un dot tajā momentā, Jā. Pusotru mēnešu laikā man ir ekonomija tikai uz degvielu 200 mārciņas. Jā. Es salīdzinu pat ar savu hibrīdu auto. 200 mārciņas. Ot lūk, jums ir atbilde, vai elektroautomobils ir izdevīgs, vai nav. Tas ir gandrīz 3000 mārciņu gadā tikai degvielā ekonomija. Tikai un vienīgi degvielā, pie manām izmaksām. Tas tā, ātru galvu aizrītās, plus mīnus. Tā, tu lijās vienu sekundīti. Aigar, tikko nosūti ielūgumu, pieņem un lēnām sāc uzstādīt. Visiem, labi, mēs šeit jau mazliet viņu kavējumies attiecībā par Clubhouse. Jā. Ja, jauna zēna, jauna sprigana, jauna hormona jau ir, sen jau ir iekšā. Zēni un meitenes. Tie, kas meklē networkingu, tiem, kuriem ir svarīgs networkings un networkings tīklošanās, parunāt ar savu nišu spilgtākajiem pārstāvjiem, ejiet un tieciet iekšā Clubhouse'ā. Es zinu, ja tas ir, tā ir atkarība, konkrēta atkarība. Cilvēki aiziet gulēt ar to Clubhouse pamostās, tad īsumā, kas ir Clubhouse, Clubhouse ir vieta, kur notiek sarunas, tiek izveidotas istabas vai klubi, un sarunas notiek tikai audio formātā. Viens otram nevar uzrakstīt privātās ziņas, tas novērš spama iespēju, un paštīrīšanās process ir ļoti unikāls. Interesants fakts, ka it kā jau Twitters ir piedāvājis 4 miljardus, lai nopirktu Clubhouse. Clubhouse ir vieta, kur notiek tīklošanās tusiņš tā kā jaunajā gadā. Tā kā 2000. Gadā jaunajā gadā. Ja jums interesē tīklošanās, ja jums interesē uzņēmējdarbības kontakti savā nišā, ja jūs nevarat nopirkt iPhone 5, piemēram, iPhone 6 par kaut kādām 50 mārciņām vai 50, nopirkt, ja esat Android lietotājs, tas ir tagad jāgaida. Ja divu mēnešu laikā būs aplikācija, visdrīzāk būs aplikācija uz Androidiem un tiks noņemt nost ielūgumi, viss ejiet, un piesakieties Clubhouse. Tas nav Snapchats, tas nav TikTok, tur ļa, 3 rubļa. Paldies Dievam, es neesmu TikTok, kā tu esi? Es neesmu, mums vajadzētu būt, Kaspar. Runājot par TikToku, mums ir vēl ierobežoti resursi, vismaz manā pusē. Ja man būtu mazliet vairāk resursi, es ņemtu latviešu valodas video editoru, kurš griezt ārā materiālus, mums nesen ieteica IBF-ā, izgriezt ārā īsos materiālus, smieklīgos momentiņus, piemēram, zvaigšņotos izteicības. Tad mēs tur varētu tādu kaudzi varētu saikt. IBF kanāli TikTokā, saproti, Kaspar? Savasīsies kādi pārsimts gabaliņi. Kaspar, tas būtu leģendāls kanāls, ar to, bet tur ir jāiziet cauri, tas ir pilna laika darbs. Atkal tas ir pilna laika darbs, tā ir pilna kāds... Mums tur ir komentāri, ceišu un Madaru Vārnas par... Jā, to, jā, un starp citu arī ar šo jauns kungu es iepazinos netīšām. Un interesanti, jā, un ļoti lūdzu Aigar. Un starp citu pasakojot Aigaram, ka viņš piesakosies, paskaties, kas ir Aigars. Tikai uzmanīgi, viņš tāds varbūt pieklājis, bet viņam pirkstiņu mutē nebāziet. ne tāpat, ir tā saka tā, veiksmīgi cilvēki, esiet uzmanīgi no veiksmīgi, viņi ir gudri. viņi ir ļoti gudri. Jā, tas ir tajiem nagiem, jā, tas, viņus nevar tā nomazgāt, tas ir krāsa. Nē, man šodien taisīju apakšā underneath seal, tas ir antikorozīši, tad tev man te trapi, un es nevaru, nu, viņi nevar nomazgāt ne ar ko. Nu, tev taču savu garāžu, kas par skaidrs. Nē, nu jā, vienkārši tā. Madara... Mēs tiekam klāt pie James jautājumu, lūdzu. Lucid Air
Plus ir 80%, 80% šīs mašīnas īstenībā ir tapusi pateicoties tikai un vienīgi Teslas inženieriem, jo uz Lucidā ir aizgāja ļoti liela grupa Teslas inženieri, pie tam ne tie mazākie, tur bija vadošie, jā. Aizgāja. Neskatoties uz to, ka viņam bija finansējuma problēmas, tad ķīnieši palīdzēja tur vēlkos, Lucidēlu nelielās partijās īstenībā jau ražo jau, jau ir pieejams. Ja? Viņas ir dārgas, viņam pat ir savs jau veikali, jau nu, tāds showroom, ja? Tur aiziet apstīties viss. Un tieši Lucidēlu, ot kā reizi, tā ir premium klases mašīna. Viņa ir augstāka par Tesla Model S. Viņa ir augstāka, tur ir daudz vairāk. Un no, viņa ir... Jā. Lucidā ir, īstenībā ir. Un viņa nav Tesla Model S killers, jā, jo viņa ar savu cenu vienkārši. Kas viņas taisa? Lucidā ir, tas arī ir Lucid motors. Kvalsts, arī ieņķi? Amerikā tagad, nē, tur ir ķīnieši tagad iekšā, tur ir viss, bija startups, tas bija jās, bet te bija amerikāņi, jā, amerikāņi startups. Bet tur ir tagad ķīnieši jau klāt, tur ir vēl kaut kas, tur ir baigākās nav. Iekšā. Jo bija jau tā, kad viņš gandrīz bankrotēja, viņa uztaisīja 50 gabalus testu un dragāja cauri visai Amerikai un pierādīja, ja tur visi tur apstrādāja, piestrādāja pie daudz kā, nu viņa lukšurī klasa tur iekšā ir, nu, SDS klasa, uzreiz saka. Lai, wow, kāda cena? Bija cenas svārstās no 180 000 dolāru. Paskatāmies, kā izskatās? Jā, Lucidā ir, viņiem ir tagad vairāk modeļu vēl būs uz priekšu, jā, bet nu tas, viņa tas top modelis, jā, kur viņa pieteica karu, kā saka, jā, un tādu. Jā, es paskatīsimies kopā ekrānu. Liels paldies par ieteikumu, Kaspar, paldies par tavam zināšanām. Es tajā visā dzīvoju. Tur, nu, kā to vispār var, ok, skatāmies tā. Jā, tur video arī, pat ir jau prezentāts. Šitāds te viņš ir, jā, tāds. Jā, tāds. Tu interjeru paskaties iekšā salonu. Ir jābūt. Tur ir viss kā pienākās. Tur ir... Arī jātaisa vaļā, jā? Paiesim cauri, paskatīsimies. Ok, viens. Jā, tas ir viņa showrooms, jā. Jā, tas ir showrooms, nu, viena krāsa. Interjeram jābūt. Viņš nu, vismaz video viņš ir. Falcon Doors? Jā. Falcon Durvis? Kas ir, skaties, ka šitas pa vidu, man liekas, visu laiku tāds. Kaut gan tas ir, nu... Pagaid, nu vēl tas ir, jā. Ok. Labi, ok. Tā ir reklāma, jā. Jā. Ok, voltāža, tad enerģijas kapacitāte 110 kW. Jā, power output, jā. Rekur, nu jā, ok. Labi. Pīks pēc kļūti. Tālāk. Jā, labi. Ok. Jā, tur var vadīt no planšetes. Jā, te ir, ko jūs interjeru parādīt. Tur cipa virtuālā realitāte var izbraukt cauri visam tur. Nu, īstenībā ir jāskatās video. Tā, video, skatāmies. Rekur vairāk ir kaut kāda iekša. Vau. Jā. Pilnais panorāmas jumts. Pilnīgs panorāmas jumts. Tā, reklāmas atkal. Jā, dzinēja, jā. Tur visi kārtībā. Viņam 700 dzirgspēku laika viņam bija. Es pareizi atceru, vai 600. Nu, te ir atslēgas, te viss kaut kā. Nu, tu saproti, ka tie ir reklāmas buketi, jā, bet, nu, īstenībā ir daudz vairāk redzams. Reko Helmutam reklamē. Jā. Bettingus. Lebaru, starp citu, es Lebaru nopirku. O, pareizi parunāties, jā. Vai, baterija viņam ir motoru. Jā. Domēni, Lebaru un Bettings, Helmut pasauli. Jā. Viņam ir labāk. Tas ir viss, jā. Jā. Viņam ir labāka tehnoloģija motoram, teiksim, tur varētu Tesla bišķi pamācīties. Bet vēlreiz saka, nu gan jau ir interjera arī. Ir jāskatās, vēl. Nu vienkārši viņi ir dažādos blogos un vēl kaut kur iekšā. Jā. Bet nu tur visi kārtībā, ar interjeru tur visi kārtībā vecīt. Tur... Tepat šitie draugi mīļie, Tesla Kiev, jā, bija pat speciāli Amerikā, iegāja tajā salonā un tur iztestēja. Jā. Nu, tas ir lasas Mercedes, nu. Nu, vienkārši viņš jāredz. Nu. Tur visi kā pienākās. Nu, ok, labi, ļoti labi. Jā. Tā, un es gribēju atbildēt dažiem cilvēkiem. Sāksim ar Madaru Vārnu, kas par visu ir ap un par komfortu un kvalitāti. Jā. Ja tu runā par manu MG,
Ja, ja es viņu salīdzinu ar Tesla Model 3, ja, kas varētu būt viņa līdzvērtīgs. Jā, jā. Tesla Model 3 Lielbritānijā maksā 40 000 mārciņas. Mans ekskluzīva versija, kas ir pilnākā versija, kāda vispār var būt viņam, ja, maksā 29. Tas ir pie dīlera uzreiz, ja tu cash noliec. Ja. Es viņu dabūju pa special super deal, un es viņu dabūju tādā krāsā, kā es gribēju, ar tādu komplektāciju, kā es gribēju. Es viņu gan 3 mēnešu gaidīju, bet es viņu dabūju. Jā. Un es viņu dabūju 20 000 mārciņām. Ja. Tāda puscena. Par to es saņemu. To pašu... Labi, nav pilnais autopilots, nav, arī Tesla viņš nav, man tāpatās ir radar kruizes, man tāpatās ir kontrol, man tāpatās ir kameras, man tāpatās ir viss SOS signāli, GPS un digitālai radio un tā tālāk, man tas viss ir pieejams, man ir tā pati sport mode, kas saucās Mad Max, ja ķipa Tesla, ja, nu, man ir arī sport mode, kad es varu atslēgt stabilizācijas, varu atslēgt visu sistēmas un ritīgi pasilināt rītaņas, ko es arī pigadā 3 dienas atpakaļ izdarīju. Lai aizbāst mutu vienam benzīna galvam, ja, un pateikt, ka, nu, piedod, tos Audi A4 15-gadīgais, nu, blakā nestāv šitai mašīnai. Nu, vienkārši mums tur maziņš tāds. Jā. Tas nebija konflikts, vienkārši, nu, jaunā paudze, veco buku mēģināja tur man kaut ko pierādīt. Es viņu pavizināju pa vīganu, bišķīt parādīju, ko nozīmē elektromašīna. Džeks man pēc tam sēdeklu tīrī. Nu, tā kā viss ir kārtībā, mašīnīte ir viskā pienākās, un par šo te cenu tu saņem ļoti labi apdari, materiāli apdari, ļoti komfortabli, pat cilvēki viss, kas sēdējuši iekšā un braukuši, un man viņi saka, ka ļoti komfortabli mašīna, priekš šitās cenas, tu iekāp, tiksim, kaut kādā polo golfā vai kaut kādā, nu tāda, tik, ne, blakām pat nestāv, lai gan ergonomika, viss viņi ir praktiski aizgūti, jā, viņi izskatās līdzīgi un tā tālāk, nu, ķīnietis nav gājis pārāk tālu, nav tur, nezinu, miksējis kaut ko baigi, tur kaut ko ekstra futūriskas, nē, tā ir normāla darba mašīna ikdienai, savā cena kategorijā uz doto momentu Eiropā nav nevienas mašīnas pat tū. Ja mēs salīdzinām to pašu elektro golfu, atvaino mani, tas ir šķūns pret vienu stāvu māju kārtīgi. Nu, viss. Jā. Bez variantiem. Man patīk apdara viss. Viņam viss tās sistēmas, kas ir iebāsts ciekšā, viņas viss ir brenda sistēmas. Tur no Ķīnas nav nekas. Jā, ķīnieši ir salikuši korpus, kurš īstenībā ir ražots uz Toyotas, kā lai pasaka, rūpnīcas resursiem, jā, materiāli. Jo viņi vienkārši paņēma un nopirka no Toyotas visu Toyota Avensis vecā modeļu rūpnīcas ar visām presformām, ar visu to mazliet modificēja dizainu, tur šur tur pielikt, nu, atbilstoši mūsdienām, ja, mazliet tur plasmasas pamainīt, tur kaut ko, rezultātā, tā ir mašīna, kura ir leģendāra ar to, kad viņi jau visu savu pierādījusi šā kūzavu struktūru, kad viņi ir dzīvot spējīgi un viņi iet 10 gadus vispār bez problēma, tāpēc viņi dod 7 gadu garantiju un teikšu tā sūdīgām mašīnām 7 gadu garantiju rūpnīca bez iebraukuma, nobraukuma ierobežojuma, starp citu. Nav tā, ka tur ir pateikts, jā, nu, tu nobrauk 100 000 km un izmet ārā viņi, ne, draugi, vidē 7 gadi. Tas ir attiecās uz akumulātoru, tas attiecās uz dzinēju, tas atbild uz stabilizācijas, drošības sistēmā un vispārējo. 7 gadi. Pa 7 gadiem tā mašīna sev būs atpelnījusi. Ja vidējas ekonomijas, degvielas ekonomija ir apmēram 3000 mārciņas gadā, nu, tas ir tā vien. Pareizinē tā 7, nu, cik sanāk? 21 000 mārciņu. Es samaksāju pa viņu 20 000. Par ko jūs runājat? Par kādām tur problēmām runājat? Kvalitāte, komforts ir atbilstošs cenai. Es neņēmu prēmijum klases mašīnu. Ja es gribētu prēmijum klases mašīnu, es parakstītos uz Lucid Air, gaidītu, viņu, nezinu, tur pusgadu gadu, ja, samaksātu vājprātīgāko naudu, tur, nezinu, 200, 300, 400 tūkstoši, ja, un tad varētu teikt, o, kāds man krūta mašīna ir. Lecieties mierā. Draugi mīļie, nolaižieties uz zemes. Mašīna ir vajadzīga, tas ir pārvietošanās līdzeklis. Jā, komfortu vajag, protams, zinām, un komfortam jābūt. Bet uz doto momentu, ja mēs skatāmies šajā cenu kategorijā, nav viens mašīnas ar tādu komfortu. Es braucu ar Kia, es braucu ar Hyundai, kur maksā 30 un vairāk tūkstošu mārciņu lielbritāņu. Es varu teikt, ka es iekāpu Kia Soul, nevis kaut savu, es atpornamies, Kia Niro, es aprakstu taisīju. Draugi mīļie, nu blakus nestāv. Interjers vispār aplasmas apdara vispār izem katras kritikas. Tas, kad viņam ir lielāka baterija, jātur lielāks novrauk. Tas nav arguments, ja mēs runājam par komfortu un ērtumu. Ja es nosēžos priekšām un aizmugurē var uz pakaļiem sēdekļiem var apsēsties labākā gadījumā 5-gadīgs bērns. Pieaugušais tur nevar apsēsties, jo viņš ar ceļgaliem bakstīs savu vaigus, ausis un man aizmugurs sēdeklu. Ja? Nu, atzveltni, ja? Toties MG5 aizmugurē, tāpat tad aiz manis pat sēžot, ja?
Tu Vitu taču pazīsti, redzējis, jā? Kāds ir, tu pazīsti? Viņš jau tā uzmanīgi paskās, kā es Vitu viņu nezināšu. No, tad, lūk, viņa aizdomēja ļoti ērti iekārtojās un vispār... Kas, kas par otrā pusīt? Jā. Es tā došu spēcī. Jā, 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 meitene ar tiešām ar visu kā pienākās augumu, viņa mazliet pat garāk par mani, jā? Ar mani 1,82 m, viņai 1,82 m. Kā viņa tevi tādu sīkuli paņēma? Davot, davot viņa aizmugurē sēžot, viņa nejūtās diskomfortēt, viņai nepiet nekājas, neko, jā? Tur ir tā sāls, mēs runājam, to pašu komfortu, jā? Joks Kaspars arī nav īs. Jā, 1,82 m man ir, jā, es neesmu īs. Un Helmut jau nav īs, tas tikai viņš izskatās īs. Es, ka pirmo reizi, ka Helmut iedāk, es tā domāju, nu, neko sev. Es biju domājis, ka viņš tur maziņš kaut ko. Nu, normāli, mēs tev esam... Lākām tev bija stipri jāstrīdās, kurš ir garāks. Man liekas, ka Helmuts ir garāks. Nu, jā, nā, īsāk sakot, jā, nu, izklausās, ka es baigi reklamēju MG5, jā, un tā tā. Da, nē, vienkārši paņemiet un pārbaudiet. Nu, neviens neliec, jums tie, kas Lielbritānē dzīvo, paņemiet test drive, paskatieties. Paskatieties Kia, paskatieties Hyundai, paskatieties Volkswagen, paskatieties to un pamiņemiet MG un paskatieties. Jā. Sliktas mašīnas neiztirgot. Tātad attiecībā uz šo vienā... Tas mašīnas uz kuģa neizstirgot. Līdz Southamptonai kuģis atnāca 250 mašīnas tik pārdotas vēl nenokāpjot no kuģa. Mašīnas vēl nav noripojušas no kuģa, viņas visas jau ir pārdotas. Ok, super, labi, iziesim tālāk vēl jautājumiem, jo mums mēs vēl varēsim laist un laist. Jā, mēs varēsim. Vai sasniedz uz zinām procentu elektroauto, jo projām būs bezmaksas uzlādes vietas un bonusi? Nu, skatiet. Tajā brīdī, kad iznāca Tesla Model S, tas te tālēja 11. gadā, 12. Jā. gadā. Ļoti labs jautājums. Jā, jā Supercharger bija pa brīvu. Līdz 2017. gada 1. aprīlim visas mašīnas, Aha. Model S un tālāk, kas bija ražots, viņam Superchargers bija pa brīvu uz visu mūžu. Tas ir līdz šabaldienai. Ja tev ir Tesla Model S automašīna, kur ir ražota pirms 2017. gada 1. aprīļa, tev Superchargers, jeb ātrā uzlādes stacija no Teslas, ir līdz automobiļu mūžu beigām pa brīvu. Tie bija 5 gadi, ruprunājot. Ja? Pārējiem tagad bija jāsāk maksāt. Nu, pēc tam, ja? Manuprāt, 5 gadi mašīnai pa brīvu elektro uzlādi ir vairāk nekā pietiekami, lai aprastu ar to, saprastu un tā tālāk. Tas bija attiecībā par Teslu, jā. Jā. A, kas notiek attiecībā patreiz Lielbritānijā? Mēs runājam par... Uz visām elektromašīnām. Jā, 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 jā. Nu, doto brīdi ir ļoti daudz publiskie uzlādes tīkli. Tas ir BEEV, tas ir šitais te Volkswagen koncerns ir uzdāvinājis lādēšanas stacijas visām Tesco lielveikaliem. Visos Tesco lielveikalos uzlādes stacijas nāk no Volkswagen. Viņi izmantoja reklāmas laukumu Tesco, jā. Nu, jā, klausos. Aprilatūra, viss tā tā, par, viņi nemaksā neko, bet viņi piedāvā uzlādi pa brīvu, tā ir tā nomas maks. Un Super. Tesco viņam nekādu, jā, tas ir tā sadarbība, jo, lai integrētu elektro automobīļus cilvēkos un radītu to visu, ir jābūt reklāmai, ir jābūt... Viennozīmīgi. Jā, līdz ar to, koncerns Volkswagen... Reklāma dvīgaciļa progresa, jā, kā Krievs saka. Jā. Volkswagen koncerns Lielbritānijā jau praktiski divi gadi, kā piedāvā šīs te uzlādes stacijas par brīvu. Cik ilgi turpināsies? Es domāju, ka līdz 5 gadiem kopumā, kamēr infrastruktūra būs pilnībā uzbūvēta. Plus piedāvām Manchesterā InstaVolt, VEV, vēl dažas uzlādes stacijas, viņas darbojās tikai un vienīgi no saules un vēja enerģijas. Tas ir viņu galvenais jājamzirdziņš, kad uzlādējot elektromašīnu, tu uzlādies, viņi garantē, man pat visās aplikācijas visur, pat tur, kur viņam ir, viņi garantē, ka šī te enerģija ir tikai un vienīgi nākusi no saules vai vēja. Tā, šeit mēs atgriezīsimies lijas, ir laiks jums aizskiet tekošās darīšanās. Kaspars Krūmiņš nepazūd, mēs redzam, ka Lašņikovs ir ieļots, iztīrīts un ir gatavs laist visu, ko vajag. Mēs palaidīsim reklāmas, aizrunājumus par reklāmām, bez šaubām pirmā būs Host Marija reklāma. Visiem webmāsteriem, tad šis ir Shared Cloud, tas ir dalītais mākonis, un jūs par 4 dolāriem gadā varat nodrošināt visu, kas nepieciešams jūsu mājaslapai. Appsumo
Čārs ir Kūst Marija. Plies mēs iesim uz visiem komentāriem. Tālāk būs Viktora reklāma un tālāk būs reklāma par domēniem un pēc tam būs atpakaļ. Tā būs visu komentāri jāuzliek kaut kā. Kaspars jau ir gatavs komentāriem. Un Anno Salomon, vai tu piekrīti, ko tev Kaspars teica? To mēs uzzināsim pēc reklāmā. Lights up a room. There's not a single thing that I would change about you. 'Cause you're perfect the way that God made you. Vai jūs vēlaties saņemt naudu atpakaļ pie jūsu ikdienišķiem pirkumiem? Vai nu jūs pērkat pārtiku, vai uzpildus jūs mašīnu, vai nu jūs pasūtāt viesnīcu dodoties ceļojumā, tad jums ir iespēja ar Cashback World veikt iepirkums līdz pat 130 tūkstoši dažādu kompāniju un mājaslapu vietnēs līdz pat 50 dažādās pasaules valstīs. Un izmantojot šo sistēmu, jūs iegūsiet līdz pat 5% naudu atpakaļ jūsu bankas kontos. Vairāk informāciju www.cash-back.ie. Paldies! Un pēdējā reklāma būs par Dilbur domēniem. Šeit jūs redzēsiet tikai dažus no domēniem, kurus jūs varat apskatīties hostmarie.com, apskatīties tālāk LV domēni aftermarket. Un tas tie ir dimanti interneta pasaulē, ir Dilbur domēni. Nu, ko, Kaspar, esam atpakaļ. Madars Vārna, tu šodien esi topā un es uz tevi šodien spiedīšu. Man ļoti pateikt tavs ziņas. Jā, es varu ātri atbildēt jautājumu, ja, Kaspar, šādu teikt, kāds plāns Lebarai. Es ātri parādīšu, tad rekurēt, tad Lebara. Ok, es uzlikšu, labi, Kaspars mums aiziet, mazliet, es tikmēr uzlikšu sevi. Šāds plāns Lebarai, simkārt maksā vienu mārciņu un interesanti otrā pusē es esmu apzīmējis apkārt un unlimited 15 mārciņas. 15 mārciņas, un ja jūs maksājat, ja jūs maksājat online, jūs dabūtat neierobežotus zvanu skaitu uz ārzemēm. Man stāv nolikts priekšā, jo es zvanīšu, man ir ļoti daudz jāzvana, un tūlītās es parādīšu, paskaties, aizjiem uz lebara.com.au, piemēram, un, kāpēc man Austrālija, un rekord ir Unlimited International, un šeit parāda Unlimited calls to 60 countries. Tad man jāpaskatās, bet Lielbritānijā ir nevis 60 valstis, bet 41 valsts. Un jau jebkurā gadījumā Latvijā, Austrāļiem nav. Valstis, runājot par Lebaru, zini, ja, ka tā ir indiešu kompānija. Ja? Viņi indiešu kompānija, bet man, ja es nekļūdos, viņi sēž zem Vodafona. Es zinu, ka man ir nepieciešams. Nē, Lebaru sēž zem O2. Zem O2. O2 kolosāla kompānija. Nu, tad ļoti labi. Es kā arī gribēju uz O2 aiziet. Man ir jātaisa telefonu zvani, man ir sales calls jātaisa, man ir jāzvana ļoti daudz uz Latviju. Uz Latviju es vēlos zvanīt no Lielbritānijas numura, lai nemānītos, lai pateikt uzreiz, kas ir kas. Man ir jāzvana uz Portugāli. Man vēl baidzētu zvanīt uz Latviju, arī, ko tas man nedara. Man ir jāzvana uz ASV, man ir jāzvana uz Kanādu ar katru burtiski. Un jā, es pa 15 mārciņām var dabūt neierobežotu zvanu skaitu starptautisko. No brainer. Vai ne, Kaspar? Jā. Nu, lūk, labi. Kaspar, okay. Šāds jautājums. Ejam savu vecākiem jautājumu. Mēs tiksim pie Madara klāt. Stacija īstenībā. Nu, tas pats Renault tikai ar maksimāli lētajām plasmasām. Viss, jā, viņš Dacia tad laiž ārā Renault. KZE, ja? Tas ir elektroauto, bet Dacia viņš saucās Spring vai kaut kas tāds, ja? Viņš būs apmēram 15 000 eiro,
maksas laikam. No 10 līdz 15 tūkstoši eiro. Es nezinu, kā Latvijā kā cena, ja? Bet, nu, īstenībā, jā, tas ir pavisam lēts automobils, un tas varētu pilsētā domāt, ja nemaldos viņam maksimālās ātrums 25 km stundā, ja nemaldos. Jā. Un baterija arī tur diezgan pamazi, jā, tur līdz kaut kādam 200 km, ja nemaldos. Jā. Nu, pilsētas auto. Un jā, kvalitāte, lai mēs ātrīdziet sārtas sārtas sārtas. Nu, gal, nu, mīļie cilvēki. Viss skaidrs, viss skaidrs, mīļie cilvēki. Jā, nu, nevar, nu neaizniesiet. Jā, aplielākā auto nekādā brīdī nelaidīs ārā, Mike, neskaties spēku ziņas. Apple strādā pie autonomās vadības sistēmas un viņi aktīvi meklē autoražotāju, kurš būs ar mieru integrēt šīs te sistēmas iekšā sērija veida auto. Gairums ar Hyundai, gairums ar Veldivām. Hyundai nesanāca, tāpēc, ka Hyundai savas tehnoloģijas un negrib pakārties aplē, nu, ķipā būt peramā zēna lomā, kā to, jā. Kas tas Foxconnam, jā. Foxcons, viņš ar Apple draudzējās un viņi arī strādā pie tā, tātad programma nodrošinājums, elektronika un vispārējais, bleķi, motors un vispārējais, tas tomēr nāks no citas kompānijas. Kurā brīdī tas parādīsies? Vilks, viņu zina, tieši tā padās, kā Sony prezentēja savu elektroauto, parādīja tehnoloģijas, kuras viņas var ieintegrēt iekšā mašīnā. Taču Sony EV automašīna, kā sērīveida modelis, nekad un nekur neparādīsies. Sony neražos automobīļus. Sony vienkārši parādīja, kad viņi var izgatavot elektroniku, vispār iekārtas, viss, kas nepieciešams. Elektroautomobīļiem gan komforta, multimēdijas, gan navigācijas sistēma tur un kameru un tā tālāk. Tā ir, kā saka, papildus elektroniku automobīļiem, ja? Tieši tāpat kā Apple to strādā. Okay. Tā, ejam tālāk. Automašīna ir augstāk. Man nepatīk Ķīnas auto smaržo pēc lētas plasmas. Madar, cik daudzos Ķīniešu automobīļos tu esi fiziski sēdējis un brauc. Davai, kad izējam tā, draugs mīļais, ja tu neesi sēdējis un brauc vismaz ar 10 Ķīniešu auto, tad labāk nemaz nerakstā. Kas par esi uzmanīgs? Kas par ievelcēlis? Sen vairs nav tā. Es varu pateikt, no savas pieredzes konkrēti, es esmu sēdējis divos patreiz reāli Ķīniešu autos, tas ir BYD, Yeah. Billion Dreams, ja? Kas ir Ķīnas kompānija, viņš šeit Lielbritānijā ir kopš 2012. Gada jau, ja? Kas piedāvā autobusu, taksometru. Okay, labi, ja. Un arī tagad MG ZS EV, MG 5, plasmasas, smaka un vēl neatšķirās ne pa kāpēku, ne no Hyundai, ne no Volkswagen ID.3, ne par mata ties, ne no BMW i3, un no Ķīnas tur nav nekādas smaksi, jo 90% šīs te automašīnas sastāv no Toyotas, Seata, un ir šis tas no Mercedes, bet ne no premium klases. Ja? Izņemot Dacia, viss ir kārtībā. Ja? Jā, Dacia tas ir nu, pats lētākai, kad būtu, ja, un vispār, ja, nu, mēs varam aiziet tauzās, jā. Bet nu, apdzaudz vairs nav tā. Naftas resursi sāk izsīkt. Naftas resursi izsīkst, un tā ir neatgriezeniskā šīta planētas daļa, ja, par ko runā jau kopš 2000. Gadiem. Ja? Yep. Un tad teica, ka pietiks uz 50 gadiem, tur visu laiku papildina, tāpēc, ka neviens jau precīzi nezina naftas resursu, tas ir aptuvenās aplēs. Draugi mīļie, lai pateiktu naftas patēriņu planētai gadā, viņi tikai ļoti aptuveni var aprēķināt, tas ir atkarīgs no pielietojuma, no vajadzības, no pieprasījuma, no tik daudz faktoriem, ja? Nu, piemēram, kā mums tagad pandēmija bija gads, naftas cena, nokritās naftas pumpēšana ārā no zemes, tik tālu nokritās, jo nebija pieprasījuma. Jūs iedomājat, Lielbritānijā 64 miljoni iedzīvotāji, no kuriem 30 miljoni sēdē mājās. Nu, rūprēķināsim, ja? Es tā, nu, tā ir dati, jā. Nu, tā, vienkārši, lai jūs saprast apjomu, ja? Un cik miljoni, cik desmitiem miljoni cilvēki Eiropā sēdē mājās, nebrauc ar automašīnām. Automašīnas plūsums samazinājās pa 70%. Lidojums samazinājās par 80%, tas visas ir degvielas. Sabiedriskais transports praktiski tika paralizēts ar dažiem izņēmumiem. Ja? Ražošana. Jā. Tad lūk, naftu vienkārši pārstāja pumpēt. Sauda Arābija, viņi bija gatavi gandrīz vai naftu gāst ārā, jo viņi nevienam nebija vajadzīgi tajā momentā. Saprot, tās apjomi, ko viņi ražoja, ja? Nu,
viņi nespēja, nebija kam piedāvāt, nebija tā pieprasījuma. Ja? Tagad viņš sāk kaut ko parādīt, ja naftas cenas atkal ceļās. Ja? Un ceļās tāpēc, kad mēs ieturējām to pauzi, un tagad, lai, kad visi atgriežas atpakaļ un sāk maksimāli tērēt, rodās savu veidu deficīts, kas paceļ cenas. Un tad kapitālismu laikmetā tā ir normāla parādība. Kas par vairs es nekļūdos, un tomēr cenas noseda nevis šeiks kaut kāds, biržās. Arī biržās, vēl plus katras valsts ekonomika, tas prasības, tur visi ceļu nodokļi, tur vēl kaut kāda tāda, tur ir ļoti daudz blaks faktori, nu davai, es neiešu tā. Labi, okay, labi ejam tālāk, labi, jau 2006. Gados zinātniskais fakts, es minēju, ka degvēls vēl pietiks 30 gadiem. Jā. Labi, no kurienes tā nafta tur zemes dzīlēs uzradās? Neatjaunojās. Tad mazliet vajag palasīt laikam mazliet vēsturi, nu Wikipedia rokās un uz priekšu. No kā, principā, kas ir nafta? Nafta tā ir pārakmeņojušies, nu, nosacīt akmens laikmetu koki, ja? Nu, kas ir nogulsnējušies, tur vēl visādas trūdēšanas rezultātā viss zem liels spiediena dzīlēs. Nu, tur ir variācijas par tēmu ļoti daudz, tur ir ļoti daudz aprakstu, kā ir cēlsies, ir izanalizēts tas 10,000 reižu, un es nedomāju, ka mums IBF tagad vajadzētu apskatīt naftas izcelšanos. Labi, Tesla sākumā slējās, tagad nav elektroauto, kam zaudētājs. Jā, tieši tā bija. Tesla iet planētas vēsturē ar to, ka tā bija pirmā kompānija, kas pierādīja pasaulē, ka elektroauto ne tikai ir spējīgi dzīvot, bet viņi ir ilgi dzīvotāji, un viņš šeit ir uz palikšanu. Pareizā vietā, pareizā laikā. Jo pirms tam mēģinājumi ielaist dzīvē elektroauto, cilvēku dzīvē elektroauto, bija mēģinājuši General Motors. Pirms tam bija Honda, bija mēģinājums. Tie visi tika nozūvēti pateicoties naftas kartelim, jo nevienam nebija izdevīgi noņemt nost no naftas adats, kas bija lielākais. Nu, ja mēs salīdzinām, pieņemsim, globāli, ja? Jā, jā. Tas ir viens no vislielākajiem ienākuma avotiem uz planētas. Nafta. Jo pateicoties naftai, mums ir viss pārējais. Mums ir gan elektrība daļēji, daļa naftas. Mazuts, jā, pieņemsim sadedzini, jā. Mums ir mašīnas jā, ar kopā. Viss vienkāršākā statistika, 90% no saimniecības precēm tiek ražots no naftas. Naftas produktiem. No naftas produktiem, ar to arī pietiek. Tieši tā. Nu, ar to arī pietiek. Šeit ļoti skaists, šeit ir sajaucis, saka, atvainojas modelis S, un tomēr šis komentārs tāds, pabraucot nedēļu ar Tesla modelu S, Pārsēžoties atpakaļ Renault Megane E-Tech hibrīdā sajūta, kā no jacuzzi iekāpjot dzelzs bļodā. Kā var salīdzināt, Mārtiņ? Vecu modelu S, kas ir pirmam kārtam, nu labi, viņš ir dual motor, bet 75 niec, kas bija īsa laika perioda pārdošanai, nemaldos. Tā viņam patīk tieši. 15. līdz 16. Gadam, jā, tikai, jā. Jā. Kā tu vari salīdzinot ar hibrīdu automašīnu, kas ir pilnīgi cita nozere, pilnīgi savādāka dinamika. Cilvēks runā par sajūtām. Tad viņš pabrauca ar Tesla S, viņš salīdzina Tesla S ar jacuzzi un Renault Megane, viņš saka dzelzs bļoda. Nē, nu es viss pareizi, jā, bet jebkurā atkal, sarot, lai arī pozitīvā nozīmē, draugi mīļie, nejauciet locekli ar strutainu pirkstu. Lūdzu. Spārnoties teiciens nerupš. Pieraksti. Zīmē? Labi. Jā, piezīmēšu tulīt. Sergun. Nē, okay. Nu tas tā. Tā ir pilna nepumpa, liekas nedaudz vairāk, bet globāla statistika var redzēt precīzi dats. Protams, kad ir statistika tiek vesta un jā. Un Arvīdam es gribu uzmanīt, jā, 20,000 pilnīgi jauna mašīna. Tas bija spēc dīls, es viņu dabūju 9,000 atlaidu, tikai tāpēc vien, kad es strādāju tagad ar MG un Suzuki, tieši hibrīdiem. MG ir arī hibrīds HS un ir vesels lērums Suzuki mazajai pilsētas auto, kur ir hibrīdi. Tur ir 0,61 litra dzinēji, ja? Benzīnieki, ja? Kur ir apvienot hibrīdi, to dod kaut kā 2,3 litru uz 100. Ja? Nu, ideāls autiņš tur vedāt bērns uz skolu, tur šopingoties visu, 2,3 litru uz 100 km, degvielas viņš rīt tikai. Tātad viņam tur road taxi laikam bija 10 mārciņas, ja nemaldos, ja ne pa brīvu. Ja? Nu, un tāds ideāls maisēmnieču auto, nu, Suzuki. Nu, viņš nekad nav tur ar lielām mašīnām. Suzuki mazie džipiņi, tādi forši. Jā, jā, bet saprot, tur ir tā, viņi ir cool, jā. Nu, ļoti cool. Tad nākušas jautājums, labi, jā, no Madara. Kas sagaida aviācijas nozara tuvākajā desmitgadē? Kā mēs lidosim? Jau dotajā brīdī,
jau dotajā brīdī, ja mēs runājam par Dubaju un Saudarābiju, nu vispār kā tādu. Okay, to, yeah. Uz noto momentu ir pasūtītas 200 elektriskās lidmašīnas. Tieši elektriskās lidmašīnas. Ja? Tas nozīmē, viņa ir propellers, viņa ir viss tā kā vajag, bet viņa ir elektriski. Sadarbībā ar Siemens tur AGG, tur ļoti liels kompānijas kopā, tur starp citu arī Airbus arī ir iesaistīts iekšā. Tad, lūk, viņa taisa tur tos projekts, ja, tur tāds par elektrisko lidmašīnu. Un ir daži startup, kuri izlūkušies tik tālu, ja, kad viņi principā jau nunākuši līdz sērijas ražošanā. Ja? Mēs runājām vienā no tehnoloģiju ziņām, ja? Kad saucamā, nu, ne, nu, nav gluži cesna, ja? Bet nu, cesnas klases lidmašīna, ko izmanto apmācot pilotus, ja? Nu, lai nebūtu jātērē dārgā dagvielu, jo tad apmācības kurs ir ļoti dārgs. Ja? Tad, kas par man asaras sacīs, tu zini, ka man ir tās utopiskais sapnis, gribu savu lidmašīnu. Gribu! Lūk, tu viņu var iegādāties 139 tūkstoši elektriskā lidmašīna. Lidojumam pietiek viena stunda, tur bija minimums, tas bija, bet nu, laikam, stunda 30 bija maksimums. Ja? 139 tūkstoši, ja? Jā, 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 tur bija stāra cena, bet tur bija, tur tik vienkārši bet, nevar... Bet uz Latvijas nevar aizlidot, vai ne? No... Divas stundas lidojums ir. Sanāk kaut kāds lēnāk mašīnīt, jā, ne? Nu, grūti pateikt, ne, jebkurā gadījumā ļoti daudz kompānijas strādā šajā virzienā. Un jā, elektrolidmašīnas jau ir, ir elektrodoni, jau četrvietīgi elektrodoni, ko Ķīna izmēģina patreiz, vienā no pilsētām, takšu veidā, ne, tas ir bezpilotnieki. Jā. Cilvēku, kur iekārt, tas ir eksperiments, tas nevar, to nevar nosaukt par to, ka tas vat viss ir noticis, ja, bet, ja mēs runājam par Dubaju un Saudarābiju vispār kopumā, to galvu visu, ja, tad viņi jau šitām te inovāciju tehnoloģijām īstenībā ir tā pagriezti, viņi tādu liek iekšā, jā. Mēs tie startupi dzīvotu, un viņi ir gatavi, jā, Dubajas ielās ļoti drīz var parādīties elektrotakši, kas lido pa gaisu, arī elektrolidmašīnas, priez daudzieniem tur vēl Tur 45 minūtes stundu lidojums. Jā. Līdz 3 km augstumā viņi tur bija. Es lasīju ļoti daudz, bet es neiekļauju tehnoloģiju ziņās, jo tas ir tāds, nu, vēl pagaidām, vēl, kā saka, nu, mēs ar aviāciju esam ļoti maz saistīti, jā, līdz ar to. Plus mums tehnoloģija ziņas izpalika. Jā, plus vēl izpalika, jā. Nu, vot, tā kā, principā, tas viss notiekās, un ir diezgan liela startupi, kas ir aizgājuši ļoti tālu, tikuši nevis līdz tikai prototipam, jā, bet viņiem jau ir, teiksim, tur, nezinu, 5-10 lidmašīnas jau kopumā, jā, kas tiek eksploatētas dažām pat ir jau pilnas atļaujas, jau ir jau dabūts no aviācijas, nu, tiem, kā lai pasaka, nu, tiem visiem testiem un tā tālāk visiem izgājuši, jā, līdz ar to, Jā, un tādi monstri kā Airbus, Siemens, AGG, kas ir apvienojušies tagad, lai ražotu pasažieru elektrisko lidmašīnu, tur ir ļoti nopietni. Tur ir, tas ir, es domāju, ka tuvāko 2-3 gadu laikā mēs viennozīmīgi redzēsim kādu elektro lidmašīnu, kura būs paredzēta, pieņemsim, vietējiem lidojumiem līdz divām stundām, ko tā ir iekšzemes lidojumiem, ja? Tas vienkārši kolosāli attīrīs debes no, no piesārņojuma tādā ziņā, ņemot vairāk, kad lidmašīnas nu, piesārņo diezgan to gaisu, ja? Lai gan viņas taisa arvien ekonomiskāks un ekonomiskāks, nu, jāsaprot, ja? Kad nu, tie ir reaktīvie dzinēji, tie ir kolosāls enerģijas patēriņš, ja? Degvielas, ja? Spārnos tur iet 44 stundas, un principā viņš tur, teiksim, no Rīgas līdz Londonai, ja? Viņams ir pārlido 2 stundas tur kapēkām, ja? Tur praktiski puse no tās degvielas jau ir nodedzināti, jā, nu, no tam 40 tonām tur, ja es pareizi atceros. Nu, tur jāskatās, katra... Tur es ieskats, man kā saka, kad sapņu aizvarācis, tam varētu pateikt, tam ilgi varētu pateikt, tu pa savu lidmašīnu, tu visu nevar no jaunu mašīnu, no kārtīnu mašīnu tikai sievai. Un, tomēr, tev Kaspar nav nekad gribējies savu lidmašīnītu maziņu? Nē. Nē, es neesmu lidam. Baigi forši. Otris daudz raksta, kad... kad varu pavajāciju varētu parādīt. Ā, okay, šo te jā. Jā. Varētu pavajāciju. Nu, jā, ir cilvēks, kurš aviācijas spētīgs, kāpēc gan ne? Jā, mums ir jūrnieki, jā, gadījumā ir kas, jā, kas var piedalīties. Jā, man ar aviāciju maz ir AN2 kukuruzņiks un IL-62. Tas ir viss, ar ko es zīstu. Austris Zelčs. Jā. Austri Zelč, var lūdzu uzrakstiet man lūdzu Facebookā. Nevajag draugus pie uzaicināt, vienkārši uzaicināt, uzrakstīt Facebookā. Sarunāsim tiešraidu, super interesanti. Varētu, jā. Jā, vai ne, Kaspar?
Tā, Kaspar, tevi tev te jautājumi ļoti daudz. Tātad šeit mums ir par naftu, ātrumā izlasījies. Augu atliekam, nu kā augu atlieks zāle, koki, zāri, žagari tur vēl un arī dzīvnieki. Beigās tomēr pavisam noteikti nafta ir izspaļams dabas resursus. Paldies par atbildi, kāpēc reklāmas rūļos nav, Kaspar servisa reklāma, kāpēc? Ja godīgi, tad servisa reklāma nemaz īsti nav nepieciešams dot to brīdi, lai cik tas dīvaini neizklausītos. Es saprotu, ka tas varētu būt iespējams. Un tā kā, mierīgi sapratu, mēs sarunāt, ja Kaspars saņemtos un uztaisītu. Nē, problēmas nav. Vispār Jānis Tribuls Runcīts man ir uzdāvinājis pusstundu dokumentālo filmu. Pagājušo gadu, tad, kad es saņēmu. Tā kā tur, nu, tur jāns sagrādīt. Ja Jānis Tribuls Runcīts skās večukiņu, par tevi neviens nav aizmirsis par tavu dāvanu. Mēs gaidām, kad būs izdevīgāk apstākļi, kad es darbnīcu būs iekārtojis līdz tādam līmenim, kad viņi varētu publiski rādīt, un nu, tur būtu viss kārtībā, ja es tomēr Bardak īsti negribu, ja, un tas pamazām viņš tiek veikts. Tad tev vēl jāpagaida, kamēr tu vēl paplašināsies un paņems vēl pārējās tāpus. Kaspara napoleoniskie plāni, tas ir Kaspara nopietni. Man šitā patīk. Es zinu tavus plānus, mazlietiņi. Super. Jā. Okay. It's anyone relying to the leader is dominant. Viņš to saka tāpēc, ka Tesla ir gandrīz vienīgā, kas neizmanto līderu. Kas ir līderu? Līderu tas ir tā kā radars, nu, bet tikai līderis, kurš spēja uzņemt vairāk informācijas un apstrādāt. Tas ir saistīts ar autopilotu. Ok. Ja? Okay. Tur joslas ievērošana visu. Vairāk, ka nu, Teslas tehnoloģija nebūtu nav vienīgā un spēcīgākā. Ir tehnoloģijas jau tagad, jau tā pašai Toyota, ja, ko viņi patreiz testē Tokijā. Ja, un vēl pāris komponijums, tā skaitā arī no Ķīnas, ja, ir tas pats Huawei, ja, autopilota tests. Tur ir ko paskatīties, tur izmanto sensors, tāpat kā Sony pieņemsim EV, tur arī tik izmanto tādu sensoru, kas principā nāks tikai tuvākā nākotnē ārā, ja, nu, tiksim, nu, tur viss patreiz cīnās ar to, arī Apple strādā pie savas unikālās tehnoloģijas. Draugi, mīļie, ja nebūtu šī pandēmija, ja, kad, ko mēs esam gadu reāli izcietuši, ja, jūs pat tu nevarat iedomāties, cik tālu būtu aizgājis tehnoloģija par šito te gadu, ja nebūtu viss atmests. Mēs esam atmesti atpakaļ uz 19. Gadu, nu, apmēram. Tas nenozīmē, ka nav tādas tehnoloģijas, viņas ir, bet vienkārši tagad tas ir tā kā stopkrāns norauc, mazliet padodas atpakaļ un atkal sākam ieskrieties. Ja? Cik tas aizņems laiku? Ja? Tas tā kā vilciens. Vilciens jau arī nevar apstāties uzreiz, un tāpat viņš nevar sākt uzreiz kustību momentāli. Paiet zināms laiks, kamēr viņš uzņem ātrumu. Un tas ātrums tagad ir atkarīgs no tā, kā būs pasaulē, kā sakārtosies visa loģistika, kā sakārtosies viss piegāde. Tā ir tik daudz, būt maz kvadrāti, kam ir jāsaliekās vienā puzlē, lai tas ir rodās bilde, ja? Lai vispār cilvēks saprast, cik lieli ir šīs pandēmijas zaudējumi. Te kaut kas bija mēģinājis aprēķināt kaut kādu tur zinātnieku, kaut kādu ekonomistu, visu. Tas, ko viņi pateica, beigās viņi paši saka, tas nav pat tū tam, kas īstenībā būs, jo vēl mēs tās sekas tikai vēl izjūtam, sākam izjust tagad. Ja? Ir jāpaiet laikam, lai saprast, cik dziļā iekšdedz dzinējām mēs esam. jā. Lapot galvu, ja? Un cik tā izpūdes trūbi raizsērē, lai viņi iztīrītu tās cukas, tur ir vajadzīgs. Nu, es nezinu, okay. Kas. Ok, labi, ejam tālāk, kas par atbildē, cik daudzos ķīniešos tu esi sēdējis Entos, kur izsēda Frankfurts un Parīzes auto izstādēs. Okay. Ļoti labi, paldies par atbildi. Tā, labi. Vienu, kur viņš toču nav sēdējis, MGZ SEV un MG5, viņš toču nav sēdējis. Tāpēc, ka šie tie automobīļi ekskluzīvi līdz šim brīdim ir piedāvāti tikai un vienīgi Lielbritānijas tirgu. Izstādēs viņi nav bijuši. Eiropas prezentācija pēc 7 dienām būs tikai. Nu, viņi varēs sākt iegādāties vispār. Nē, pirms automašīnas tiek piedāvāti. Pagājuši, kad viņi prezentēja MGZ, SEV, bet tā kā tā izstāde, cik es atceros, ja es pareizi atceros, bija virtuāli. Vai atgauti, tad līdz ar to nē. MG5, tas, kurš ir man tagad, 21. Jā. Viņam prezentācija bija aprīļa sākumā, ja nemaldos 7. vai 8. Es varu iemest linku. Jā. Un tā arī bija virtuāli. Un reāli Eiropas tirgumu tu varēsi viņu iegādāties. Kaspar, varbūt zin kā? Iedomājieties, atved ķīniešu mašīnas,
pastaigā Mercedes, BMW, viņi skatās kaut kas nav labi. Kur mums ir? Kur mums plasmas smaržas baloniņi? Sarunā, ir 200 eiro. Es saprotu, tas ir joks, tas joks. Es saprotu ļoti labi, par ko Matars runā. Ja? Ja mēs pašķirstam pat nedaudz atpakaļ tikai, 2,5-3 gadus atpakaļ, ja? Ja šo te uzrakstu Madars būtu uzrakstījis 2,5-3 gadus atpakaļ, es viņam 100% pat 1000% piekrišu. Jā. Saprot, Madar, ir jau labi, ka tu staigā, ir ļoti liels prieks un cieņa par to, ka tu izrādi, nu, tev patīk tehnoloģijas, tev arī daudz, kur es bijis, ja? Visu cieņu, respekts pilnīgākais, taču. Ir jādzīvo līdz laikam. Cilvēki, ļoti daudz cilvēku dzīvo ar stereotipiem. Tas jau bija tāds, tas jau tas. Ja jūs vienkārši kaut ar acu skaktiņu ieskatītos pēdējo 5 gadu tirdzniecības vēsturē saistībā ar Ķīnu, ja, tad Ķīna ir vienkārši trīskāršojuši. Un pat, ja ne vairāk, vispār attiecības, nu, tikt Eiropas tirgo ar normāliem produktiem, viņi vienkārši kāp augšā pa kāpnēm ar kvalitāti, ar vispār, ja mēs runājam par brenda Ķīnu, mēs nerunājam par AliExpress pakaļdarinājumiem. Lūdzu, nejauciet. Tās ir pilnīgi dažādas lietas. Arī ebajā tas pats, jā. Nu, nevajag teikt tagad visu noliks. Es ļoti labi zinu, kas ir Ķīnas tirgs. Es ļoti labi zinu, kādas kvalitātes preces mēdz būt. Man liekas, pēdējā laikā daudz, atvainojos, kas par tev pārtraucu, pēdējā laikā diezgan daudz runājot tieši ar amerikāņiem, es pēkšņi sāku ievērot viņu lepnumu par uz sava kontinenta ražotu, par uz savu kontinenta ražotajiem produktiem. Būtis tas pats, kas Latvijas saka, tur pērciet vietējo un tādu. Iespējams, Eiropai mazliet viņi vajadzētu piestrādāt arī pie šīs Eiropiešu pirksim Eiropas produktus. Kas par ko tu pa to domā? Nezinu. Ķīnieši saka, esi ķīnietis pēc vietējo, amerikāns saka pēc vietējo, lieto vietējo, burtiski pat lielus servisus nelieto, tikai tāpēc, ka tie ir Eiropas servisi, lieto vietējo amerikāņu servisu. Nu, ļaujiet man paskaidrot, kas ir īstenībā sen zināms un pierādīts fakts jau vēsturiski. Ja? Jā. Japānas tirgus ir pilnīgi atsevišķi nozare. Viņi sargā savus tehnoloģijas, viņi sargā savu, un to, ko viņi ražo iekšējiem Japānas tirgum, jūs nekad, uzsvaru vēlreiz, nekad neredzēsiet ne Amerikas, ne Eiropas tirgu. Nekad. Atvasinājumi līdzības, jā. Ja mēs runājam konkrēti, es runāju par cik es esmu iekšā arī šajos te hibrīdos Toyotas viss. Ja es tagad paņem Toyota Estima, kas ir ražots Japānas tirgu, viņa modeli sāka ražot AHR20, sāka ražot 2008. Gadā. Pēdējais modelis AHR20 DAA no konvejiera nogāja 2019. Gada 18. Oktobrī. Pa šiem te gadiem Toyota Estima hibrīds nav izmainījies. Nekādi, ne konstrukcijā, ne rāmī, ne dzinējā, ne baterijā, nekamā. Ir divi facelifti, kur tika nomainīts priekšējais bumpers, tur radiatoru rest, lampas konfigurācija un aizmugurē. Ja? Tātad facelift, nu tātad kosmetiskie. Ja? Un, ja mēs skatāmies pēc 2009. Vai 10. Gada, parādījās iespēja iegādāties pasūtīt interjeru iekšējo, nevis beidž ja, krāsā, ja, kas ir nu, tāds Alcantara, ja tāds ritīgs beidži, ja, nu tu esi sēdējis, tu zini, ja, bet bija iespējams pieejas arī pelēkais interjers ar drēbes apvalku, melnais interjers ar ādas, nu, ādas salons, ja, un arī melnais Alcantara, ja, zinot, tu papildis, ja, to mēs runājam par facelift, tas ir kosmētiskie, struktūrāli, konceptuāli un vispārējais tika uz konvejeru turēts 13 gadi. Tagad jautājums, uzdodiet jautājumu pašu sev, vai Toyota inženieri ir tik stūbi, Vai viņi tik neaptēs, ka 13 gadus viņi turēt mašīnu uz konvejera, kur ir nogājusi entos, simtos tūkstošos no konvejera. Ja? Es pat nezinu, to miljonu ir vairāk miljonu. Ja, tā ir top mašīna. Nu, kā saka, nu, tā kā, pieņemsim, vāciešiem tas būtu Volkswagen T5 transportiers vai T4, vai nu tā, nu, jūs saprastu, piemēram, tur Caravelle vai California Edition, ja? Nu, tie biezē ne jau tur kaut kāds tur kraus pārgatājs, ja? Bet tieši mēs runājam par pasažieru autobusiem, ja? Tad, lūk, Japāņiem tas ir Estima, Alcarts un Wellfire, ja?
visi viņi ir bāzēties praktiski uz vienas platformas. Ja? Vai tiešām Japāņi ir tik muļķīgi? Viņiem pieder lielākā daļa ot, elektronikas tehnoloģiju no 80. Gadiem. Viņi principā lielākā daļa mikroskēmas, kas ir izstrādāts, viņas ir, tur ir Japāņu tehnoloģija apakšā. Gribiet jūs to vai ne? Un viņi savam tirgu viņas ražoja. Uz Eiropu viņas nekad netika ražotas. 2018. Gadā Japāna pieņēma lēmumu Toyota Alphard hibrīdu palaist. Kur? Kā jūs domājat? Eiropā? Nē. Krievijas tirgumu. Tāpēc, ka Vladivostoka 90% automašīna nāk no Ķīnas. No Ķīnas, no Japānas atvainojas. Un lielākā daļa tur ir visi iespējamie, kas ir. Jā. Tur gan Skyline, gan Subaru, gan arī hibrīdi, gan minivēni, jo viņi ir ļoti plaši. Un šeit man rodas jautājums. Ja mēs salīdzinām Toyotas automašīnas, kas ražotas Eiropā, šī gadījumā es varu salīdzināt ar Toyota Prius. Un to, kas Prius, kas ir atnācis no Japānas, Tieši tā pati komplektācija, viss tas pats, tad es jums pilnīgi droši varu pateikt, ka tās ir divas pilnīgi dažādas mašīnas. Gan kvalitātes ziņā, gan vispār komforta ziņā un vispār daudzās citās lietās. Jo Japāns ir tik prasīgs klients, ka atvainos viņam tūlīt spodi runā un dara visu tavā vietā. Ja? Par ko jūs runājat? Mums līdz tam vēl ir ilgi un dikti. Tu esi redzēt, tu esi kādreiz paskaties. Japāņi arī dažādos līmeņos dzīvo. Nē, es saprotu, bet tu paskaties, tur ieeji pie viņiem. Nu, parastā tūlītē, publiskajā. Tev ir jāsāk lasīt instrukciju, lai es atvainojos padirst vai pačurāt. Tāpēc, ka tur ir elektronika, tur tev apslaucīs, apūtīs, notīrīs, tāpēc nesapratīs, kas notiek. Nu, vienkārši tehnoloģija, saprot, nu, izeju uz ielas, tur automāti, pārdošanas automāti, kas tev var nopārdot jebko, no turienes arī viss aizgāja. Tas, ka mums tie sandviču aparāti, kas ir te, nu, Anglijā, vai ne? Principā no Japānas, jo Japāna to pirmā uztaisīja. Viņi tas ir viņam tur ir tāda, es saku, es varu ielikt pa Tokijas ielā pastaigāt, pat nevajag nekādu pilsētas centru. Tur parastā kaut kādā piepilsētā, ja? Tas ir principā lifetime show, tu ej pa ielu un tu nesaproti, kur tu esi, liekas, ka tu esi 30. Gadsimtā. Vai tu skaties fantastisku filmu, ja? Vai aizbrauc uz Tokiju, vai aizbrauc uz Kobe, vai uz kur citu pilsētu. Tu vienkārši ieeji viekšā pilnīgi citā pasaulē. Tu ieeji veikalā, supermarketā, ja? Tev uz viena plaukta var stāvēt, tici vai nē, Japāņu, Sony, šitie te disku Walkman atskaņotāji, ja? Kas jau principā nebūtu jau aizgājuši, jauni. Ja? Vai pieņem, tur tu var izvēlēties, tur viņam nav tāds princips, vai ne? Oi, tas tik ir šausmīgi vecāko. Nē, viņiem tā ir tehnoloģija, tā ir kvalitāte, saprot? Un viņi nekad to nelaiž ārā. Tas, kas iet uz Eiropu vai pieņemsim polstu, viņš ļoti stipri atšķirās. Un tāpēc runājot par to, par vispār par kvalitāti. Ja, Japāņi ir ļoti specifiski, ļoti specifiski. Nē, viņi ir specifiski, es piekrītu, ja? Bet, nu, tāpēc jau pasaulē nebūtu tik daudz importu no Japānas, ja? Pasties, Krievijas tas gals importē, Lielbritānija kā traki importē no Japānas, Austrālija importē kā traki no Japānas, viss lietotās automašīnas, viss iet no Japānas, kas ir, viņam vienkārši cena turās. 15 gadus vecāja automašīnai cena sastāns 1000 mārciņas. Un viņa nav ne rūsa, ne kā. Man ir 3 Toyota Estims bez neviena rūsas plankumiņa. 15 gadi mašīnai. 15 gadi. Un ne mazākā namjoka uz kaut kādu rūsu. Japānā un nav tā, ka viņiem mūžīgā vasara. Japānā ir viena no pasaulē planētē. Viskvalitatīvākie ceļi. Viņi izmanto tādas tehnoloģijas. Tu iedomājies, viņiem kalnos, kur iet ceļš, ir apakšā ūdens truba iet ar siltumu sūkni, kas uzsilda asfaltu ziemas laikā, lai nesakrātu sniegs. Tehnoloģija darbojas uz saules paneļiem. Plus, piedām, ceļa līmenis ir mazliet nobīdīts uz sānu, lai ūdens uz šosejas nesakrātos, bet automātiski noticētu nost. Tā ir tikai daļa no kaut kādas tādas niecīgas tehnoloģijas. Tu iedomājies, tur ir 300 km ceļa posams, ja, kas iet pa serpantīnu kalnos augšā lejā, un viņš ir apsildāms ziemas laikā, lai neveidotos sniegu, lai viņas nebūtu atlidojumi vispārreiz. Tu kaut kur Eiropā varētu iedomāties tādu lietu, ka tev 300 km ceļš ir ar siltajām grīdām, nu, ruprunājot. Ja. Jā. Ārā tur ir mīnus 10 grādi sniegs sniedziņš, a tu brauc pa asfaltu, salu, nu gluži savu snu, ja? Bet bez sāls, bez reaģentiem. Es domāju, visi tie, kas atcerās pirmais apledojums un vanšu tilts
Rīga. O, jā. Tas ir tieši Vanšu tilts un pirmais. Man visi šie vienmēr asociējās ar pirmais vēl, ka vēl lielākā daļa vēl uz vasaras riepām, it kā vēl brauc, it kā jau sen jau vajadzēja pārīt, bet vēl... Un tad uznāk pirmais saliņš, un tad Vanšu tilts ir skaists. No, labi, Kaspar, tā, kā iet ar divu burtu domēniem? Kaspar, tev ir kāds divu burtu domēns? Nē, man nav. Nē, un labi, manā gadījumā... Es... Paņem kā.lv. Kā.lv. Cik tu būtu gatavs samaksāt par kā.lv? Jā, jau 16 tūkstoši eiro viennozīmīgi. Aha, Kaspariņ, man nemaz viņš nepieder. Tu jau esi pazaudējis, jā? Ja? Nē, nē, nu kā pazaudējis? Nu, man ir 31, bet nē, kā. Ko, Kaspar, saka par Dodgy Pump? Nu, Dodgy Coins, tas ir mans brāčkvēl. Es novētu, atceries, es biju gaidījis, es biju skaties, un es izdomāju tā vietā, lai gaidīju 60% kāpumu, es nopelnišu 5%, man būs labi vai 10%. 10%. Nā, labi, viņš uzkāpa 68%. Fū! Nu jā, es viņu noņēmu no 160% to tur pret Bitcoinu. Jā, nekas. Nu, īstenībā atkal Elons Masks ir tvīto, ielika tvītu, bildīte, suns uz kāpnītēm pakāpies un rej uz mēnesi. Uh-huh. Nu, viss, un dogijas 68%. Fū! Nu, labi, varbūt tas ir sakritīgi, ja? Bet tu domu saprati, ja? Jā. Kamēr suņi rei, tur cipa, tur no sērijas. Ejam tālāk. Labi, ko jūs zina par public.com aplikāciju? Kaut ko zina? Nezinām. Labi, ejam tālāk. Kāds domas par kompanijas Huawei ambicioziem paziņojumiem par auto platformu Huawei Inside vai Huawei? Huawei. Īstenībā es pilnīgi labi saprotu, būs Huawei's iet, Huawei's, ja? Jā. Un tā kā reiz ir tā kompānija, kur ir spējīgi realizēt. Rekurs saka, jau tagad tā ar auto tā tehnoloģiski pārāk par Tesla un lielāks influs. Nu, labi, mēs zinām, ka tu esi, viņš taču ir tāpat kā Kaspars Xiaomi nopircis, tā kriptomēdija, atzīstam, kriptomēdija, ir nopircis Huawei ar visiem dāvaniņām, visām foršām, bet nu, bez šobā viennozīgi. Īsāk sakot, Anno Salamon, ja mēs ar tevi runājām, mums bija ļoti raža diskusīta dažas dienas atpakaļ. Es joprojām piedāvājums braukt ciemos pie manas un beidzot iesaisties un izpētīt visu, nevis kaut kādā štrunta auto izstādē, kur tu neko nevar izdarīt, ja? Bet tev iedoši izgāst, ritīgi visu, lai tu tā ritīgi izjūti adrenalīnu. Atbrauc vienreiz uz Manchesteru, nevis tu tur... Caurbraucot, jā. Nu, un jā. Tad mēs parādīs, kur Viganā ziemo. Jā, vienreiz iekāpt mašīnā, pamēģina paceļot. Jā. Tas ir iekšējs joks apgrieztais. Jā. Šis zēns ir ceļotājs ar lielo burtu, jā. Labi, šāds. Aizmirstiet, ne šodien, čau, nākamais. Ejam tālāk. Zaudotību zaudot un nauk, tu nemaksāšu to. Saproti, Edgar. Tev ir mazliet jāsaprot tas, kad planēta Zeme varbūt arī piedar ir sadalīta, ja un piedar kam atsevišķi gabaliņi, ja? Tad saule nepiedar un gaiss nepiedar nevienam, uz to nevar uzlikt, ja? Līdz ar to, ja mēs runājam par elektroenerģiju, lai kā elektrokompānijas cenšotos uzspiest tagad kaut ko tamlīdzīgi, tev ir alternatīva. Tu savā mazdārziņa, mazmājiņai vai šķūnītim, ja, var piekārt 350 W vai 500 W vēģenerātoru, uzlikt pāris savus paneļus un pasūtīt. Un ļoti trījām. Runājot, ko vēl var izdarīt valstis, kurām ir jūras blakus, vai Vē? Vēl okeāni, vai vēl okeāni vēl jo vairāk. Jā, līdz ar to runāt par to, Ja mēs runājam par naftas ražotnēm, ja, naftas ieguves punktus planētas Zeme īstenībā sastāda 234, nu, plus mīnus, ne, tad reģioni, ja. Jā. Tad lūk, vējš un saule, draugi mīļi, ir pieejami gan Himalaju kalnos, gan arī Doro Valē ielējā, ja. Nu, jā.
Līdz ar to runāt par to, kad varētu sākties elektrības trūkums, pie tā, kad saules paneļu cena pēdējos 10 gados ir samazinājusies vairāk par 50%, ja, un viņi turpina pazemināties, jo vienkārši vaiprātā Taivāna, Ķīna šī ziņā ir pirmā vietā pasaulē, aiz viņiem tūlīt sāk uz pēdām mīt Indija, kur tagad saules paneļus vienkārši vaiprātā ražo, ja, un liek un mēģina, tad šim maisam ir tikai maza maliņa atvērusies. O, kas par... Lai viņu atvērtu. Kaspar, es tā padomāju, man brālis tikko, es runāju ar brāli, viņš bija skuģa, viņš uz skuģa strādā, un viņš teica, Aberdīnā viņš augšā bija, viņš teica, citreiz ir vētras tādas, tur ir 4 metri viļņi vai kaut kas tam liecīgi. Kā tādas vētras iztur šie vēja ģeneratori? Nu, sāksim ar to, kad viņi balstās uz svajām, es nezinu, kā viņus pareizi latviski pateikt, ja? Uz balstiem speciālam, kas ir iedzīti iekšā. Tur taču nenormāli vēl. Tur ir mājaitnika princips, viņi nav uzstādīti cieti, ja? Jā. Viņi peld, tur ir viņi mājaitnika. Kā uz bojām, ja? Kā uz bojām. Jā, bojām. Labi, ja. Tur ir, tas tāpatās pamēģina apgāzt divstāvu autobusu Londonas. Neizdosies, tāpēc, ka viņiem ir speciāla iekārta, kas viņu balansē. Tu vari pacelties uz diviem riteņiem, bet tu neapgāzīsies. Tur, lai apgāzi divus nav autobusu, tur ir jāpūt. Kas notiek vētras laikā, kad tie nenormālie vēji ir? Viņš unisonā, viņš strādā. Labi, pret... viņš griežā, un kas ar propelleriem? Nu, ja viņam ir pa lielu, tur ir noteikts vēja ātrums, pie kuru pārsniedzot, vienkārši nostrādā aizsardzība, elektromotors pagriežas spārnes citā virzienā, līdz ar to viņš zaudē jaudu un uzstājās. Nu, ne jau pilnība apstāties, tas būtu salauzt. Nē, viņš neapstājās pilnīgi, viņš vienkārši pagriež virzienu višķi nomainu un vairs nav tā jaudas spārnēm. Tas tāpat kā lidmašīnē populāri arī, lai tu paceltos nolēstos, viņi maina savu ģeometriju. Saproti? Un tā kā mainās, tad ir vai nu pats. Tu saprāti, pa ko es domāju, vai ne? Es nebiju pirms tam iedomājies, jo mēs zinām. Tā brīdī, cik vētras nav bijušas, ja? Dānija šī ziņā ir, man liekas, viena no pirmajām pasaulē, ja? Kuram ir vēja parki jūrā iekšā dzīve un pietiekam. Tāpat tā šeit pat pie Liverpools augšā vai... Tās ir divas lietas. Viena lieta ir salīdzināt Baltijas jūru. Otra lieta ir salīdzināt pilno pieeju okeānam. Nu, paga Ziemeļu jūru un tā tālāk. Ja mēs skatāmies Skotiju, ja? Skotijā arī ļoti daudz vēja ģeneratoru stācijas ir jūrā. Es tieši par Skotiju arī domāju. Jā, un tur ir pieeja, tur ir atklātie ūdeņi, tur nāk iekšā, tur ir Ziemeļu. Tieši par to es arī domāju, jā. Nu, labi, mēs par to nezinām. Par šo te, jā, jo es ar vēja ģeneratoriem arī mazliet tā kā uzdestīt visu. Jā. Powerbank, vienes tagad pati ļoti ir Powerbank. Nu, jā, viņi jau ir bijusi Powerbank visu laiku, tikai viņi nav pieejams. Jā. Tesla par elektroskūteriem un skrēriteņus, kā Elons Musks, nu pat kaut kādu vienā interviju. Man liekas, šitais jautājums bija podcastā jaunajā, kas nu pat Viņam ir otrā daļa, tur, kur viņš smēķēja zālīti, jā, es neesmu. Jā, bez šaubām. Tak ir otrā daļa, stunda, 4, es neesmu noskatījies. Šonakt plānoju skatīties, vienkārši nebija laika. Elons Musks nefokusējās, tas ir, nu, kā lai pasaka, tas ir kā blokus produkts, jā, tur prikola pēc, kā viņš tur uztaisīja viski, jā, tekilu, pareizāk sakot, jā, tur ķipā tos teslas, pēc tam tukšs pudeles liku pa 270 mārciņām tirgu. Nu, jā, kas pats vai izdzert, jā. Nu, un tāpat tas The Boring Company, tas uguns metējis, un tad tur vēl tur cepumi, un ko viņš tur Warren Buffett tur bija pateicis, ka es tur tādas keikas uztaisīšu un candy, ka tev maz neliksies, jā. Ne, saprotiet, nu, tas ir, nu, skaips, nu, tā ir reklāma. Tas ir jāprot lasīt starp rindiņām. Nu, Džeks ir viskārtībā, viņu viskārtībā ar humoru izrēt. Viņš var atļauties pajokot ar pasauli, vienkārši tā. Nu, vienkārši pateikt, nu, Džeks, jā, un tā labā nozīmē. Tas ir pozitīvi, vienkārši pozitīvi domājiet, nu, nevajag jau uzreiz tā, nu, jā. Un, jā, vēl spēdējiem skrētiņiem, tas ir viņa biznesa un arī diez vai būs, viņš drīzāk, viņš fokusējās kaut ko nopietnā, tad tās ir kraus mašīnas, tās ir lidmašīnas, tās ir tie kosmoskuģi un viss, tas ir drusciņi augstāks plauks pa skrēritanu un vēl trenēt ar elektrisko, vēl kaut ko, ja, nu, piedodiet,
katram savs lauciņš. Nu. Labi, kas par šāds jautājums par jahtu nedomājat? Tā ir elektriskā jahta jau. Starp citu, ja tie, kas nezin, Norvēģija oficiāli no februāra, liekas, no februāra kursē kuģis, kas pārvadā mašīnas, cilvēks ja no vienas savas pilnībā elektrisks sērija veida. Viņi ir divi vispār. Ot viņi sākuši regulāras braucienas, pilnīgi elektrisks. Neviena dzinēja viņam nav. Un Norvēģijā viņi ir pirmā valsts pasaulē, kur palaidži to te vispār. Nu? Jā. Ja cik es, ja man atmiņa neviļ, varbūt kaut kur vēl kaut kādu eksperimentu. Iet eksperimentu, jā, daudz, bet reāli, tas, kas reāli jau strādā, lūdzu, Norvēģijas džeki, nu, atsaucās, jūs te noteikti sēžat, nu, tak pastāstiet, nu. Tas jau viss jau ir tā jau vēsturi, jo viņiem viss jau notiekās jau. Es saņēmāmies radīt jaunu biznesu, o, ok, tas jau. Māri, apsveicu vēlu izdošanos, veiksmi un izturību, tiešām izturību. Labi. Kas ir Kaspar? Pagad, tiks līdz Anno komentam. A, kaut kāds maz atbalsts. Pagriezīs maz savādāk tumbiņu, lūdzu. Es nevaru it kā tumbiņu pagriezīt. Labi, viens. Viss, ir tagad labāk ir. Nē, tu neiet runa par to, vai nolikt, vai nē. Man tas parāk liels kategorijas, man tik vienkārši nenoliks. Madar, un mēs esam mēģinājuši. Nevar. Pat tad, kad viņš ir šitā nolikts, arī tad viņa nevar. Kaspars Krūmiņš, es badar saku, tad, kad Kaspars, viņš jau uzstat tam, ja viņš jau viss, arī tad viņš ir nenoliekams. Fiziski. Tas teorētiski nav iespējams. Tā ir matemātiskā kaut kāda. Man patīk diskutēt ar cilvēkiem, un īstenībā ir prieks, ka cilvēki apmeklē pasākums, tehnoloģijas, interesē un viss. Tas palīdz izglītoties, tas palīdz attīstīties cilvēkiem un viennozīmīgi. Es arī visu nezinu, un nekad nezināšu. Neuzskatiet man par kaut kādu, es nezinu, tur super, uber, puper, ja? Arī man ir misēkļi, tāpatās arī es daudz ko nezinu. Nu, nevar viens cilvēks visu zināt. Zarbūt, jums varbūt ir radies priekšstats mūsu sarunās 4 gadu laikā, kad es esmu, nezinu, super, puper un tās. Nu, nav tā. Nu, ir diezgan daudz. Nē, stop. Kaspars Krūmiņš ir super. Nē, tas ir mans personīgais viedoklis. Jūs man radat tādu auru, sapazies. Viss tā, notiek, Maris saka, notiek ekonomiskais karš. Tas ir visdrīzāk runājot par to, ka valsts spēr iepērk iekšējos produktus vai reģioni. Attiecībā no latviešiem, kuri visu labāko eksportē, dzīve, sastāv no sīkumiem. Jā, paskaties, Kaspar, kāds nav tik traki. No Beļģijas, kur ceļi ir apgaismoti. Nu, tak mums arī Lielbritānijā ļoti daudz ceļu. Maģistrāls M6 ir apgaismots, par valsts apgaismots. Tas nav nekāds jaunums. Un Japānā es teikšu tā, ka Japāna vispār viņi neguļ. Cik es esmu redzējis dokumentālās filmas, vispār aprakstu, es diezgan daudz par Japānu lasu. Un man interesē tas, tāpēc, ka es strādāju ar Japāņu automašīnām. Es esmu vairākos Japānas fórumos. Es nepārvaru Japāņu valodu, es izmantoju translatoru, ja, bet man ir tādi virtuālie draugi jau tur. Daži mehāniķi, tā tālāk, es savācu informāciju. Un tas, ko es redzu, ja, kad parāda online kameras 24 stundas dienaktī, pilsēta neguļ. Tur visu laiku ir kustība, tur visu laiku vienu veikalu varēs ciet, citu varēs vaļā. Un tas ir non-stopā iet. 24/7, 365. Nav tā kā pie mums Anglijā apsteidz reizē, vai ne? Tu nāc Mainstonā no studijas mājās uz māju, viņi ir izmirusi, ja? Pus 12 naktī. Tieši tā. Japānā. Ja tā pilsēta nav kaut kāds tur lauku ciemats ar 200 iedzīvotājiem, ja tā ir pilsēta, ja, tu vecīt neatradīs vietu, kur noslēpties, jo principā viņi neguļ nekad. Tur visu laiku kūsā, tur visu laiku tur visi iet. Viņi pa naktīm remontē ceļus, viņi izjauc ceļu, pilnībā noņem ceļu cagumu, izrok tiltārā un četrās dienās pilnībā atjauno visu. Četrās dienās. Labi, tas, ko Kaspars runā, četras dienas, ka neatiec uz tiltu, bija iebrucis Tokijā, bija iebrucis nenormāli iebrucis ceļš. Tur tiltu apakšā, vēl apakšā. Viņi pilnībā visu atjaunoja četrās dienās. Jā, bet tas bija valsts līmenī pasaules. Papildus pazemes, tak viņam arī, viņam tur 4-5 līmeņos iet. Tur ir, starp citu, Japāna, ja salīdzinām uz lielumu Japānas, ja, kilometrāža ir lielāka nekā vienai otrai Eiropas valstī.
ceļu kilometrāžu. Tikai tāpēc, ka viņi ir 4-5 līmeņos. Un visiem schēmotājiem, un es zinu, latviešiem patiek schēmotāji, un ir daudz schēmotāji, paskaties, ko ir Kudzis dar ar schēmošanu. Viņa schēmošanā ir arī līderi. Tie es gribu tips schēmotājiem. Starp citu draugi, tehnoloģiski, nu, inženieri, guru, tur vispār gaiši prāti. Ļoti daudz ir japāņi, inženieri, programmētāji. Tieši tā, tieši tā. Tur ir tāds līmenis, tu paskaties, kādu viņa robotiņa stājas. Tur Kasparam mīlestību. Vēl. Kaspar, pie tevis Madars saka, jābrauc ciemos. Brauc ciemos. Madar, viens no viesmīlīgākajiem latviešiem pasaulē. Vai ne? Izguldīs, paidinās. Labiem pēc trijām dienām no manas tiks vaļā. Tas ir labākā gadījumā. Helmuts zina, ko nozīmē atbraukt pie manas ciemos. Jā, jā. Tur ir jābūt baigi zelsbetonu argumentam, lai no manas vaļā. Ir pie Kaspara bijuši no Jaunzēlandes, bija Ilze, vai ne? Arī Dacivalmanē bija ēdījis vispār. Kriptomēdija bija, jā. Vēl bijuši cilvēki, jā. Un neviens nepateiks, ka par kaut vienu gramu viesmīlību kaut kur pietrūk. Nē. Davai, ejam tālāk. Cepurnos. Iekšā ir Londons atbalstais sviris, iekšā dažiem augstiem spurstiem ir apkārt dienvietu krustus, ir reiši nedarbas ļoti minimāli. Jā, nu, šeit mēs runājam, jā, nu, tā ir inženēra tehniskie risinājumi. Arī Dubais augstie debesskrāpi, kurš tur ir puskilometra augstu. Arī viņam ir speciāli caurums, speciāli, kur pūš cauri, turpat ir uzstādīt vējģenerātori, kas to paralēli tam, jo lielāks vējš, jo labāk elektroapgāde, jo labāk viss tas strādā. Jā. Tur ir, tas ir inženērijas brīnums, jā, tad strādā, nu, gaiši prāti un īstenībā konstrukcijas nav vienkārši. Tas, ko mēs redzam, pieņemsim augšpusē, ka tas propellers griežās un viss, vestis, jā, tie 50. Vai ko, tur īstenībā ir tāda tehnoloģija iekšā tajās trubās un vispārējais tur, to tu neredzi vienkārši. Tas būtu super interesanti, vai ne? 50 megawatt, kas ir arī kanālā, un dokumentālā filma, tieši par Nīderlandu, tieši par vējģeneratoru stacijām, vispār tādas viss aizsākās, kā tas ir, tur ir tik daudz materiāla, draugi, mīļies, varat skatīt un atbildes uz jautājumiem, tur tieši ir izskatīt šie te vēji, jūras viļņošanās un viss tā tālāk, kā viņi ir realizējuši to konstrukciju, tas ir ģeniāli. Un paldies Dievam pēdējo 25 gadu laikā, nu, cik mēs te zinām, nu, neviens vējģenerators nav nokritis, nekāda šais nav bijusi. Kaspar, mēs varam sarunāt vēl minūtes 15, labi? Nu, huvēzē, kā sanāks, to brauc un cauri. Huawei, tātad atbildi ir Huawei. Huawei, labi, skatāmies, par ko šodien, tātad par Doge mēs parunājām jau. Un es pamanīju, Anno Salamani jautājums nākošais, tas ir labs, jā. Viennozīmīgi nav pamats satraukties, jo sakaru viņu, pieņemsim tā taktas frekvence, kas ir 2,4, tur 5 GHz un 12 GHz, nu viņi īsti nekādi dzīvniekus, ne, nu. Mēs jau varam piedāvāt dzīvniekiem super šitās te, bet nu, tu līdz ultra skaņa, kas ir, pieņemsim, uz suņiem iedarbojas viss, nu, tajā diapazonā, nu, īstenībā nav tāda viļa. Nu. Atsevišķis, jā, noteikti kaut kāds radar iekārtas noteikti tur ietekmē, to viņas ietekmē ne tikai dzīvnieks, bet ietekmē arī cilvēks, un parasti tādu veidu iekārtas, viss viņas ir ļoti nost no apdzīvotām vietām un tālu, un viņas nerada īstenībā nekādas, nu, kaut kādas nopietnas traucējumi. Ja mēs runājam par skrūnas lokātoru savā laikā. Runā, kas par, es tieši par to tevi. Jā, nu, tāpēc arī skrūnas lokātoru nojās ne tikai tāpēc, ka Krieva aizgāja prom, bet arī tāpēc vien, ka tas tomēr varēja ietekmēt kaut kā tur tās zonas un tā tālāk. Tāpat arī Ukrainā ir viena radara stacija, kur tā arī nespēja pagaidīt, jo viņu palaižot, tur varēja rasties nopietnas problēmas, tur bija ritīgs prašats, jā, nu, tāds, nu, pārēķins nepareizs tur vēl kaut kas. Jā. Tā, runājot par bitēm un tehnoloģijām, starp citu. Es tās parādīšu vienu, es redzu, ka Uģi, iespējams, kaut kas jums ar medu iespējams ir saistīts. Es parādīšu latviešu startupu, tehnoloģijas startupu, iemetīšu linku bez šaubām. Un pēc tam mēs atgriezīsimies pie, nu, atļausim pareklamēt, vai ne, Kaspar? Jā. Lielas ieies. Un parādīšu mazliet viņu ekrānu. Es neko daudz šeit nezinu. Toties, tātad ir saucās šāds te B-Sage Co. Mēs zinām Rū Vikmanis, Rū pārslēdzās,
pārcēlās uz Latviju, un viņš mācījās programmēšanu visu, un viņi strādā ar stropiem, un viņi strādā ar kaut kādiem gudriem stropiem, un tas ir interesanti, ja jūs strādājat, rekord, liek apakšā stropiem kaut ko, un kaut ko tas palīdz, es īsti nezinu, kas tas ir, tomēr tie, kas strādā ar bitēm, tad šeit bija cilvēks, kas par bitēm runāja, un mēs redzam, kā ar Līja atbalsts, tulko bišu paveikto biškopiem derīgos datos. Un lūk, Latvijas startups. Aizejiet, paskatieties tie, kas strādā ar zemkopību, kas iespējams jums tas būs interesanti. Vēl viena maz pieeja, ja jums ir startups, kas ir daļai tehnoloģisks, varbūt pat nav. Ja jums ir startups, jums ir nepieciešams mazlietiņi vairāk publicitātes, uzrakstiet, droši rakstiet. Atnākšana uz IBF-u, mēs nekad neesam ne no viena ņēmuši ne naudu. Man liekas, nekad. Nē. Vienreiz man prasīja, kad man prasīja, tad es citreiz nosaucu summas tādas, un tad aiziet. Un tomēr nāciet, mēs pastāstiet par sevi, un tiešām šis te ļoti, ļoti interesants startups, un iespējams jums tas būs interesanti. Tad kas par šis te? No. Tas joks. Joks. Nu, man redzinās, lai skriš kaut pa kuru auto tehnoloģiju saprot. Jā, Anno Salomans saprata, ka viņiem ir jāizglītojās. Jā. Ok. Jā. Tikmēr viss notiek. Jā. Jā. YouTube redzams Tesla e-bikes. Kas? Tesla ir e-bike. Labi, ejam tālāk. Ok, labi. Atvainojos sajauca ar ok. Labi, tas ir tā, ok, kā iesim, paskatīsimies, visi nesam. Sveidien, Santai, arī bijusi pie manas ciemos daudz sveidu, es esmu bijis pie viņas ciemos. Atvainojot par gaismu ceļiem, tas ir kā akmens laikmets ar Japānu, tā bija domājis. Nu, es sapratu, jā, tas ir vēsturiski jau, to zina visu pasauli, ja, kad Japānā ceļu satiksmi, vispār ceļu organizāciju, vispār daudz lietas ir tādā līmenī, par ko, pieņemsim, Eiropā būtu ilgi un dikti vēl jāizsapņo. Tad viņa birokrātijas un nespējas vienkārši likt. Pieņemsim, Amerikā arī ir tehnoloģija, kas nodrošina autoceļus, pieņemsim, lai viņi strādā 40-50 gadus. Visi ģenerāli vienkārši viņi liek apakšā betonu, liek apakšā speciālas lietas, lai pēc iespējas mazāk tas asfaltas deformētos, no dabīgas erozijas. Augstnes, ja? Un līdz ar to viņi tur MC-6 road, ja, slavenā, ja, viņiem apakšā ir betons visā caurā lielākā daļā, man liekas, tur, un līdz ar to tās šosejas, viņas ir, liekasim, būvētas pēdējo reizi, tur kaut kas baigi, ne, labi, viņas tur kaut ko tur pielaboja, ja, tur kaut kāds atsevišķas, ja, bet pa lielam viņi 40 gadus jau stāv, un tam ir paredzēti. Ko mums ir, ko mums izdara, mums uzliek jaunu asfaltu, tas ir maksimums 2 gadi, un tur no asfalta vairs nekas nepaliek, nu, es pa Latviju runāju. Nu, tāda bija pieredze, jā, kad uzliek asfaltu, un 2 gadu laikā viņš ir gatavs. Lielbritānija arī tad citu nav slikti ceļi, ir vietas, kur ir slikti, jā. Nav jau Lielbritānija tāda zelta vietiņa, jā, ir diezgan. Es nezinu, kā pie jums augšā, apakšā pie šeit visi kārtībā. Nē, nu, ir Stop. Kaspar, ir privātās ielas. Jā, ir privātās ielas. Lielbritānijā tāds interesants, ļoti interesanta lieta, kas savas privātie ceļi, privātās ielas. Tās nepieder valstī, pieder māju īpašniekiem, uz kuras tā iela ir. Ļoti bieži šīs ielas, caur šīm ielām var ātri izbraukt, nokļūstot no viena liela ceļa uz otra liela ceļa. Un es zinu, Oksfordā ir viena tāda ieliņa, un kolosāla ieliņa, un viņu speciāli neremontē. Ļoti bieži šīs ielas speciāli netaisa, viņas ir visas šitādas te vienkārši, lai svešie tur nebrauktu. Vai ne, Kaspar? Jums tā pat ir, ja ne? Privātos ceļus. Citreiz apzināti netaisa, vienkārši, lai nebrauktu mašīnas iekšā svešas. Šlogbaums viņi nevar uzlikt virsū. Nedrīkst. Un to, ko viņi dar, toties viņi drīkst netaisīt. Un tur ir būtis gan bedres, gan viss. Var atļauties? Netais. Kaspar,
Skatījies Audi e-tronu prezentāciju 14. aprīlī? Redz, tā kā es esmu paskatījies Volkswagen ID 4 prezentāciju, tad Audi Q4 man absolūti nebija jāk skatīties, jo uz 85% tas ir tieši tas pats automobils. Uz viens tās pašas platformas bāzes un viss. Tas, ka viņam ir uztaisīti rukturīši smukāki un uzlikt ir stročki, kas saucamā, nu, tipā uzšuvīt vai ne uz sēdekļiem citu un tā tālāk, man absolūti nekāda seksīguma neizraisa. Es skatos tīri no praktiskā viedokļa, ja viņi ir uz viens bāzes bazēti un praktiski tas ir viens un tas pats automobils ar cita emblēma, ja, tad, nu, piedod maksāt, pārmaksāt tikai par to, ka tev ir 3-4 gredzena virsū, ja, vai nevis divu burtu kombinācija, ja. Jā. Nu, es neuzskatu, ka tas ir baigais kriterijs elektroautomobili. Šeit mēs runājam par viņa elektroauto iespēja mazliet citā nozīmē. Saprot, ka cilvēki ir cilvēki, kas skatās pēc komforta, viņi kā vārns, viņi redz kaut ko spīdīgu un skaistu, viņiem viņu vajag, jā. Tad es toču neesmu vārnu. Es skatos pavisam no citu viedokļu. Es iekāpšu tajā mašīnā, es izbraukšu, es paskatīšos, es novērtēšu mašīnas gaitu, es novērtēšu viņa ergonomiku, es novērtēšu elektrības. Tur daudz tehniskās lietas, jā, jo es domāju tehniski. Man ir pilnīgi pie vienas vietas. Nu, kāda materiāla ir taisīts, tur tas vai cits kaut kāds atribūts, jā? Ja viņš man principā, nu, viņš man netraucē dzīvot. Es saprotu, ja tur būtu kaut kāda lētā puļa plasmas, jā, tad es, protams, teiktu, nu, draugi, mīļa, tas tur ir skaidrs, jā, kad, nu, nav, jā, viņš tur no pastalīna būvēts, jā. Nē, tas, protams, arī ir, bet kā lai pasaka? Saka? Nu, vienam patīk meit, vienam kleit, jā, vienam māti, jā. Nu, tas pats MG 5, tas ir tas pats, kas Rowe EI 5. Viņam ir vienkārši nomainīt emblēmu no Rowe uz MG. Oh, un programma nodrošinājums uzrakstīts angļu valodā, nevis ķīniski. Viss. Pēc idejas tas ir viens un tas pats auto. Vienkārši ķīnas tirgu viņš iet kā Rowe EI 5 un MG 5. Nu, tur ir abi. Bet konkrēt uz Lielbritāniju nāk tikai MG 5. Viss. Ok, labi, ejam tālāk, nekas, trīs būs elektriskās bites, kričiem jau bija, apskies zemkopis, funkcijālē, nu lūk, varam paskīties pēc tam kādreiz, ok, un rekurs saka, bites piebeidz aktīvā lauksēmniecība, miglošana un tam. Piekrīt pilnībā, jā, tad daudz skaitīgāk par visiem viļņiem un izpūles gāzēm, jo tajā brīdī, kad tu apsmidzini lauks, tu jau nedod iespēju bitē izdzīvot. Pēc, ka viņai... Es nebiju padomājis. Ak, Dievs, kas tur ir, cik daudz, iedomājies, cik daudz tās radībiņas, kas tur ir? Iznīcinot Colorado vabolas, apmeklojot... Kas par iedomājies? Šāds jautājums, iedomājies, parādās mākslīgais intelekts? Jā. Kurš vienkārši skatās uz cilvēku, nu tiešām tas, ko cilvēks dara, nu tas ir genocīds. Pret visu, pret visām apkārtējām radībām, kas ir. Jā. Galvenais Hitlers. Jā. Man vislabāk fascinē. 1985. gadā kolhozā Ķekava ienāca iekšā, bija nopirktas jauna vācu kombaina. Jā. Un kopā ar viņiem no Vācijas atbrauc arī pesticīdu un visu tādu, ko izmantot apmiglošanai, tur kārtupeļiem, tur labībai, vēl nu, pret insektiem, ja? Tad, jā. Lūk, tā kompānija, ja? Viņa tagad ļoti aktīvi reklamējās, tur tais visādas tabletes cilvēkiem, nu, tie pārsnieciskās lietas, ja? Kompānija, kur nodomājās ar ķimikālijām, indēja ārā, nevajadzīgos augus, tur kukaiņus un tā. Jā. Tagad ir pēkšņi kļūst par farmaceitisku kompāniju. Un tad, kad es redzu viņas reklāmas, ja, man vienmēr tas asociējās ar to pesticīdu 20 litru kānu, ko lika iekšā tajā kombānijā, tad, kad malu viņš tur apstrādāja un nīcināja ārā. Tu zini, man roka. Nepacelsies nopirkt aptiekā šīs te kompānijas ražoto produkciju. Jeb kādu, pēc tā, ko es redzēju, kādas indes viņi izmantoja tur. Un tad viņa nebija medicīniskā kompānija, viņa nebija nekas. Viņa bija tikai ķīmiskā kompānija. Starp citu, tas, ko Kaspars saka, par to darētu visiem aizdomāties, kas ir uzņēmējdarbībā, ko mēs ražojam it sevišķi sākumā. Ar to arī mūs asociēs ļoti, ļoti bieži, un to vairs nenomazgās nos ne ar kādiem pesticīdiem.
zemkopis LV izrādos ir trojāns mums tā. Jā. Mm-hmm. Bet tas ir tā prikola pēc. Labi, jā. Labi. Mobilās aprādājas bija tu. Jā. Jā, jā. One IT. Malači. Tas, kas Lielbritānē jau ir arī. Noris Gradzens Audi riņķos uz uzturu marku. Tieši tā, jā, Māris to pilnīgi piekrīt, jo pat pa sevi Audi bez Horča, jā, īstenībā nekad nebūtu izdzīvojis, jo tās tehnoloģijas, kas savā laika bija, pie Horčam, jā, tās arī bija tās, kas īstenībā uztur, jā, un tur ir tur ģeniāli. Tas ir jāpaskatās vēstur mazliet, jā, nu, tieši par Audi vispār ir ļoti daudz rakstīts, un tas es arī daudz lasīs, teiksim, kāpēc tas izradās, un kā viņš kļūt tur tāds vai šitāds. Jā. Bija apakšā. Tā ir taisnība, jā. Un Reku saka uz antivakcināciju balstītu produktu. Tas ir uz antivakcināciju, vai kas ir? Antivakcerizāciju. Kas tas tāds ir? Palīdziet, kas tāds ir? Paskatāmies, kas tāds ir, jā? Nu, var paskatīties, jā. Ok, paskatīsimies šeit screen, zemkopis.lv, ja paskatīsimies tā, kas mums to iedeva, tagad večiņi turies. Tikai pamēģiniet spamot. Ok, labi, tas ir viss labi. Zemkopis.lv, labi, tas, ka kaut kas nav noforsots, tas ir tā. Nu, super, piedāvājumu par mums, kas ir pa mums, kas ir zemkopis, ir savstarpējās sadarbības platformas starp zemniekiem un pilsētniekiem, padomis. Galvenais mērķis ir mazos augstnēlīdzes. Ok, super, tad piedāvāt pa tiešo. Tev būs iespēja pilsētniekam vienam, blablabla. Nu, ļoti labi. Nu, kāda vaina? Apvienības, saimniecības, pieprasījumu karte. Ideāli. Ei, dažādi savu. Nu, forši. Ļoti labi. Labi, jā, nu mums nav... Šādiem resursiem, jo tie vairāk būs, jo tie būs labāk. Nu, paskaties, nu, perfekti, malači ir kaut kādas Eiropas naudas paņēmuši. Varbūt, jā. Ir apakšā nav. Nu, kāpēc ne, ļoti labi. Par mums nekāda vaina. Prieks. Jā, internet tehnoloģijas un mājaslaps palīdz mums atrast vienam otru ātrāk. Tas ir kolosāli, ka šāda resursa ir, un jo vairāk tāda būs, jo labāk. Un ja viņi kaut ko vēl savu reklamē, ir, galu galā ir atvērts, ir brīvības vārds, ir vārds ir brīvs, un kamēr mēs neejam pret likumu, cilvēki drīkst runāt par saviem viedokļiem. Vai nekas par? Tieši tā. Tas ir tas, ko mēs šeit daram IBF arī. Tieši tā. Džēnai īstenībā, jā, es saku laikam tāds neliels publiskais, fuj. Kāpēc... Aha, Džēna? Ko Džēna izdarīja tev? Nozrakstīt, paskaties tā tieši. Tur par bītas piebeidz aktīvu loks, un next moment. Redzi, vai nu fuj. Tu bītājuši, Džēna, fuj, vai nu tu neklausījies, bet jau divas reizes tehnoloģija ziņās es tieši stāstu par to. Džēnis? Ne tikai netaisa, viņi taisās un ne tikai taisās, bet viņi jau strādā pie tā. Pie tam tur ir iesaistīts viena no Ķīnas top kompānijām, kur apakšā ir Volkswagen, starp citu, sadarbība ar Volkswagen. Viņi ražo Volkswagen automobīļus Ķīnā, zin Volkswagen brand. Tā kā tur ir draudz nopietnāk, ja? Un caur to visu, Max Xiaomi kā reiz izstrādā elektroniku un izstrādā visas tās lietas, un patreiz bīdā šis te projekts. Augustā, septembrī gaidām ir prototipu prezentācija vai vīzijas prezentācija, es nezinu. Plastelīna modelis jau ir gatavs. Gaidām, kad viņš tiks piebāsts ar reālo elektroniku un apmēram mūs būs tā saprašana. Ja? Ticiet man, ka Xiaomi nav tā kompānija, kas turēs azotē divus gadus kaut kādu tehnoloģiju un gaidīs, kamēr vispār jāpoča jāca. Ja? Jā. Starp citu zināji, kad Apple prezentācija, starp citu, pārslēdz savu iPhone uz angļu valodu. Man viņš ir angļu valodā, kādā tad valodā? Uzpratsi Siri. Kad būs nākamā Apple prezentācija? Siri, when is the next Apple presentation? Interesting question. Jā, saprot, Eiropā nestrādā. Tad lūk, ja tu atrastos Amerikas Savienotās. Interesting question. Jā, nē. Atrastos Amerikas Savienotās valstīs. Tad ir caurums Siri.
Siri nejauši izdeva Apple nākamās prezentācijas datumu, vietu un laiku, bet tas ir novērsts jau, bet bija, un man ir video, es tev pēc tam varu privāti nomest, es nemeloju godu vārds, tur bija, kad viņi pateica, tur pat ir tas teksts audio ierakstīts iekšā, ja? Pateica, tad lūk, Apple prezentācija tuvāk būs pavisam drīz, tu pat nevar iedomāties, cik drīz. 2007. Nu, laikam, jā, nu, šodien pēc 4 dienām? Jā. Tu ko, es biju domājis septembrī? Nē. Nu, okay. Pīli vai ne pīli, bet, nu, redzīt. Nē, ļoti interesanti, super, super. Zemkops LV ir taisījis tas pats džeks, kurš Latvijā aktīvi uzstājas par 5G, tas, kas bija par foliju ceprīt. Kāds viņu pazīst? Paklau, iepazīstiniet. Es viņu nezinu. Varbūt es labprāt parunātos ar piekdienas vakarā, ar šo jauno cilvēku. Draudzīgā sev... Kāpēc ne? Arī šādiem cilvēkiem ir jābūt. Super koment, Džeina. Tu esi super, Džeks. Tā, reku ir. Nu, pat var, ka man jau projekta idejas autors projekta. Jā. Andris Ciekurs, lūdzu, rakst viņam, dabūt šurt. Mēs viņu te izvilksim uz tīri. Nē, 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 stop. Viens uz viena es ar viņam parunāšu mierīgā, draudzīgā atmosfērā. Nu, paklausīsimies, kas... Viņš jau nav dumš. Nu, tieši tāpēc būtu interesanti paklausīties. Jo katram jau var būt savs viedoklis. Tas jau šo politikā un neņemšu to, bet, nu, tas sviests, ko viņš to laikā dzina, nu, piedod. Nu, tas ir ārpus konkurences. Nu, beidziet. Nu, cilvēks kaip gribēja uztaisīt. Nu, viss. Jā. Popularitātes viņam arī izdevās. Ciekurs jau to tautsfronti. Nu tad mans piedāvājums tiek atsaukts. Okay, aha, sapratu, jā, nē. Viss tautsvars fronti varat... James komentāri iemet. Varat mani tiesādot. Mēsli jūs esat tautsvars fronti. Tieši mans tā. Mans personīgais viedoklis. Man kauns par Anno Salomanu. Jo Anno Salomans 3 gadus nevar atnākt tiešraidē. Tomēr, starp citu, Es pačukstēšu, bet viņš man ir iedevis tādu āķi. Viņš man nosauca vienu super eksotisku valsti oktobrī un pateica, ja es atlidošu tur, tad viņš iespējams iedos interviju. Un zini, večukiņ, iespējams mēs to izdarīsim. Tā. Ieliet ģēnes, jā, nu tu klausies, es jau nešaubījos, domāju, ka viņi izkonkurēs viss nākotnē. Jautājums, vai tikai ieņķi pieļaus viņu invāziju citos kontinentos. Nu, lai tev būtu skaidrs, man ir ne tikai inside informācija, bet tā ir pilnīgi oficiāla informācija. Ukraina, Kazakstāna un Baltkrievija oficiāli ražo priekš Xiaomi. Televizors, Xiaomi 4K televizori, nāk no 3 rūpnīcām, kur viena atrodas. Viena atrodas Baltkrievijā, ja, un turpat arī Ukrainā ir, un tāpat arī vēl. Tas jau sen notiek. Xiaomi invāzija Krievijas teritorijā, Ukrainas teritorijā, Baltkrievijas teritorijā jau sen, un arī Eiropā. Lielbritānijā ir oficiāli Xiaomi pārstāvniecība, oficiāls veikals. Jo, Londonā ir. Viss varehouse Eiropas ir jau pieejami. Ja? Šī te invāzija jau visi sāksies. Amerika īstenībā, Xiaomi, Amerika tik ļoti nemaz neinteresē. Viņai pilnīgi pietiks ar Eiropu, visu Āziju. Un visu, viņi nemaz nevajag Ameriku. Viņi Dienvidu Amerikā iebāzīsies drīzāk iekšā. A tur Amerikai rociņas pa īsur. Lai gan, jā, viņi var uztaisīt problēmas. Okay, yeah. Bet, jā, nu, tur ir Tur ir mazliet jāsmatā filozofija, ja? Nu, Xiaomi, nu, viņi ir pierādījusi sev, ja? Jā, viņiem ir lētie gali, arī, kur iet zem apakšu brendiem, bet kur apakšā ir Xiaomi, bet viņi arī pozicionē, sabot, lētas lietas, nu, lētas lietas, viņas nevar būt ļoti kvalitatīvas un ļoti ilgspēlējušas, ja? Bet to arī maksā kapeiks par to, saproti, ja tu pērci telefonu par kaut kādam 60 mārciņām jaunu, ja, kuram, kurš Jā. Ir super, Xiaomi, tu nevari no viņa prasīt kvalitāti tādu, kā tas S20 Samsungam, ja? Nu, būsim reāli, ja? Nu, neeksistē. Lētas preces ar ļoti labu kvalitāti. Neeksistē. Nav.
aizmirstiet, izkakājiet to bērnu kakiņā ārā, jā, na haļau, juksus slatki. Nu nav, nu nav. Par visu ir pasaulē ir jāmaksā. Jebkurā jomā, nav svarīgi, vai tā ir elektronika, vai tā ir instrumenta, vai lakoks, lakoks. Viss tas maksā naudu. Un kvalitāte vienmēr ir maksājis naudu un arī maksās. Neskatoties uz to, ka viņi būs ražot Ķīnā, Malaizijā, Taivānā, vienalga kur, ja viņi paredzētu Eiropas produktu oficiāli, Eiropas Savienība, vai pieņemsim tā aizpriekš kādas nopietnas korporācijas, tur ir gan kvalitāte, gan arī materiāls. Pretējā gadījumā vienkārši tā rūpnīca aiziet nebūtībā. Jā, es tev vēl par vienu lietu padomāju par to, ka noreklamē labi, es saprotu, jā, zēns visdrīzāk, bet ja viņam ir labs produkts, ja viņam tas zemkopis.lv, nu izskatās labs produkts, informatīvs ir ielikt cilvēks laiku, savu naudu, un būtiski viņš reklamē zemkopis vai lauksēmniecis, vai mazāks, lielāks, kādu problēma. Ja, piemēram, es kaut ko daru labu, tad es daru labu. Ja es kaut kādā vienā brīdī aizeju un iebraucu peļķē apšļātu cilvēku, tad tajā brīdī es esmu cūka. Tad cilvēki nekad nav visu laiku labi vai visu laiku slikti. Vai nekas par ko? Tieši tā. Tas ir katram varbūt labi projekti, kaut kādi slikti projekti. Nu, tādi mēs esam. Nu. Pievienošos spārnētiem izteicinām. Jā, pieņi bez uroda, jā. Ģimenē nav bez kropļa, jā. Nu, jā. Tas tā, un ar tādu ar humoru izjūt, jā, tā kā nevar būt. Jā, un par to fronti, tā fronte, tas raidījums, kuru es uztaisīju, un paldies par materiālu, kur iesūtīja, tas raidījums tika uztaisīts, jo es uzskatu personīgi šo fronti par bīstamu. Bīstama, viņa ir balstīta uz ļaunumu. Šīs varas, viņu tiekšanās pēc varas ir ļoti, ļoti bīstama. Mēs nerunājam par cilvēkiem, kuri ciena likumu. Es pats personīgi uzskatu, ka šī organizācija, un es atbalstu to, ka viņiem nedod ne bankas kontus, ne kaut ko citu. Viņi tiecās pēc citu, viņi ir gatavi par noziedzīgā veidā iegūt varu, viņi gatavi darīt visu, ko vajag. Un viņi neciena nevienu. Ja viņi izvēlējušies ir bāriņu tiesu tagad kā savu upuri, viņi vienkārši atrada vāju, kurus pārdīt. Viņi atrada vāju, kurus pārdīt. Tā vietā, lai kaut ko ņemtu un darītu mēsli. Jā, nu es teikšu, jā. Tā, tas zilā kalna gāzēs, jā, ir jā. Ko vienu vērts. Uh-huh. Ok, labi, ejam tālāk. Arnis. Arni, viens ieteikums. Nē, nav ieteikumi. Vālē. Viss. Pedāli vidā, nopietni. Ne, zin kā, projekti aug un iet katrs savā vietā, tas ir super, viskārtībā, vispār čil. Tomēr arī, jā, līdz mums arī nonākušas ir par visādiem nekādājiem. Starp citu, vēl es esmu dzirdējis, ka tev ļoti labi sanāk strādāt ar jauniem cilvēkiem. Tu esi paķēris, kaut ko tu esi darījis, malacis, rezonance iet un internetā runā. Un līdz ar to tad kanāls strādā. Malacis. Tā, kas par šāds? Nu, baigi grūti man ko teikt no tām drumstalām, ko es izlasu. Nu, tak savā laikā te vienā no Dienvidamerikas valstīm pat bija doma, kad uztaisīs vietējo kriptovalūtu, ja, kur aizstās maksājumu līdzekli, lai tur nebūtu tur tās neskaitāmo miljonu procentu inflācijas. Jā. Venezuela, ja mēs runājam do tajā brīdī. Jā, runājot par Petro. Jā, nu kā tur saprot, ka tur daudz kas izgāzās. Es nezinu, kā viņš tur tagad ir. Bet viņi te šit kā to Petro viņi palaida. Tad iedomājieties, ka palaista. Tas ir viens no nopietnākajiem stablecoiniem, jo vienalga, lai kas pie varas nebūtu. Pēkšņi atnāk valsts vadītājs, kurš paziņo, ka mēs izlaižam kriptovalūtu, kas ir piesaistīta viens pret vienu, attiecībā uz veselu portfeli dabīgajiem resursiem, un kas Venecuēlā ir. Un Venecuēla, kas par Venecuēlā ir lielākā naftas, ja? Tur ir jā, šā laikā viena no vislabākajām. Jā, starp citu,
Venecuēlā jūs varat bieži vien uzpildīt savu mašīnu ar degvielu, vienkārši piebraucot pie uzpildes kantūru un uzpildīt, nemaksājot par to neko, vai kaut kādas, laikam, divas vai trīs tādas kopumā. Jā. Jā, nu vai jūs saprast, jā, jā. Kad no viņiem ar naftas kārtībā. Jā, reka paskaties. Ak, Dievs, nē. Nu, viss, nu, tas ir labi, davai šito neizvēršu. Nē, jāzina. Kāpēc ne? Paldies par informāciju. Ignoro no visu, jā. Jā, ok. Labi, rekur ir Kaspar. Nu, labi. Pagaid, stop. Kaspars Dimitrs. Super. Oh, Dievs, kā man savā patīk Kaspars Dimitrs mūzika, jā. Jā, nu, savā laikā, jā, ļoti... Jā. Ļoti tāds interesanta personība, kurš atļāvās runāt diezgan, un viņš... Inteliģents elita, viss, jebkurā gadījumā, viss nostabilizējies un palicis. Viss, tagad jāņem vairāk ir cilvēku vecums. Cik Kasparam Dimitaram gadu? Nu, tā aptuveni. Es nezinu. Ļoti daudz. Ļoti daudz. Nu... Vecums dara savu un arī uzskatu uz vecumdienām cilvēkiem mēdz mainīties, nevis tāpēc, kad viņi tur ir baigi krutie vai ko, bet, nu, kādreiz ir tāds teiciens bijis savā laikā, kad vecs sirgalvs un mazs bērns ir gandrīz vienā līmenī. Nevis tāpēc, ka tur iet runa pa muļķību oko, bet tāpēc, ka mazs bērns vēl neko nezin no šīs pasaules, viņš tikai mācās. Ar sirgalvs ir pārāk daudz, un no tā viņam jau ir problēmas ar to, ka, nu, vairs nespēja, viņš nespēja adekvāti apstrādāt informāciju, kas viņam nāk iekšā. Jo uz vecumdienām, jo vairāk informācijas nāk iekšā, jo mazāk jūs spējat viņu sagramot. Tas ir tas pats, ka mēs varam salīdzināt, tad, kad jums bija 20 gadi, jūs varētu iemācīties valodu, vai, teiksim, iemācīties kaut kādu amatu, vai kaut ko. Tad, kad jums ir 40-50 gadi, jums ir daudz, daudz grūtāk atgūt kādu jaunu tehnoloģiju, ja jūs līdz tam ar viņu nesat saskārušies. Un tā ir taisnība. Tas ir saistīts ar cilvēku fizioloģisku uzbūvi vispār, kā tādu darbību. Un tādiem žēl ir tā skarbā realitāte, kad bieži vien cilvēks, kurš 25 gadus ir nostrādājis vienā darba vietā, pēkšņi viņu pazaudē, viņš tā arī nespēja vairs integrēties un atrast kaut ko sakarīgu, jo tā tehnoloģija, kas ir aizgājis, viņš ir palaidis garām to brīdi un sākt no jauna kaut ko apgūt, viss ir mission impossible lielākā daļā gadījumā. Jā, tādi ir pajautājiet veciem cilvēkiem kadreiz. Kāpēc tas ir tā un visu atbildēs? Jā, kad nevar. Tāpēc, ka vairs neiet, arī man zināšanas iet daudz grūtāk nekā tas gāja. Ja es būtu šo te visu darījis 25 gadus atpakaļ, oj, kas tu lai zini, kur man būtu aiznests, jā? Man iet lēnām grīstai ietrēdzi. Tas ir normāli. Tas ir vecam age-related marks, jā? Tāpat Helmut arī tu brūdīts nesāja, jo, ne? Tāpēc, ka jā, ir man, jā, ir. Es cenšos neatdzīt profesori. Jā. Profesori mājās tādiem biezākiem. Un... Jā. Nu, lūk, tā patās arī ar to. Labi tas, kad es vienmēr savu atmiņas trenējas, un man ir tāda, nu, es uzskatu, ka tā ir fenomāla iespēja cilvēkam. Tev ir ļoti laba atmiņa, Kaspar. Jā, man ir atmiņa uz skaitļiem, man ir ļoti labi. Un es viņu visu laiku trenējas. Jā, es mikroelektronu, kas strādā, kur prasa ļoti daudz zināšanu informāciju. Visu laiku tas aprit viss. Un es cenšos sev uzturēt, jā, bet ir tāda robeža, ja tāds brīdis pienāk, ka tu saproti, ka tu nevari vairs netiec tam līdzi, un ka tu sāc kaut ko palaist garām. Un tas ir jau saistīts ar to, kad organisms novecojas. Lai kā mēs nebūtu, mēs esam visi vienādi, visi lēnā garā, pēc 40 gadiem vēl. Sākam toļot krustu mājas virzienā. Ātrākiem solīšiem vai mazākiem, bet visi. Neatkarīgi. Ne no dzīmuma, bagātības vai sabiedrības. Un visi tie super bagātie, kuri saka, ka mūžīgi dzīvos, visas tehnoloģijas, viņi visi kaut ko var mēģināt, bet nekas tur nav. Rekord mums novēl trīs reizes veiksmi sasniegt, jā, 1000, jā. Paldies, lēnām tuvojamies. Lūk, rekur šeit. Petro, vienkārši, man liek, ka Petro bija, vai ne? Petro bija, vai Petroī, vai... Es atļaušos pakomentēt, jo man privāti uzrakstīja. Kaspars Dimitrs piekrīt, 5 gadus atpakaļ kontaktējos ar viņu, jau tad bija aizgājis citā dimensijā. Cilvēks kontaktējies. Nu, lai jūs saprast. Jā, tas nekas. Cilvēks ir tik daudz izdarījis, Nu, es vēlreiz saku, mēs tāpēc pieskārāmies šeit ar tēmai, ja, kad, jā, lai kā būtu, arī
arī pasaulē slaveni cilvēki, izcili zinātnieki, nezinu, tur kaut kā darbība, arī viņu prātos notiek kaut kas vietām īsti nesaprotams. Par to daudz sabiedrībā nerunā, bet, lai kā tur nebūtu, ļoti izglītot inteliģenti cilvēki, kuriem ir milz un daudz zināšanas viss, uz vecumdienām, viņi paliek dīvaini interesanti. Nu, kā kurš, ja? Jā. Jo tad no tā informācijas apjoma, ko cilvēks ir uzņēmis gan laikā, tad, kad tās informācijas apjoms vienkārši tev jau sāk spiest un tev vienkārši pazūd, nu, tur attīstās visā. Tas ir, oj, tur mēs varam iet vispār auzās reāls medicīniskās lietās. Jebkurā gadījumā, jā. Nu, kas nu ir, tas nu ir. Jā. Ok, labi, tātad mums ir šāds komentārs, ņem vērā, ka dažiem krievu oligarhiem pieder daudz uzņēmumu vai valsts uzņēmumu nešaubos, kā arī Xiaomi ieinteresēti ir krievu, palasiet par Alisheru Usmanovu. Īs komentārs, Krievija viennozīmīgi ir bagāta un visi ir kārtībā, tomēr nesalīdzināsim ar Ķīnu. Ok. No, nesalīdzināsim, es... un Alishers Usmanovs ir tuvi pietuvināts... Tas zēns ir ļoti gudrs un cik runā YouTube dzīlēs vai citās vietās viņš ir piedalījies pie atspiešanas, pie uzņēmuma atspiešanas un kā intereses viņš pārstāv un kur tur ir. No tā, jāmeklē kaut kur tur oligarhi, visi lūdzu te patās kompānija ar Rival saucās, Lielbritānijas kompānija. Kompānijas īpašnieks. Krievu miljardieris, kurš tehnoloģija jomā nebūtu no pēdējais cilvēks. Viņš ir dabūjis kontraktu ar Amazon, viņš ir dabūjis kontraktu, viskas, nu, elektriskos automobiļus, busiņas, piegādes un tā tālāk. Tas ir Krievu miljardieris, tas ir viņa projekts. Pilsētas elektrotransports. Jau iet tests Lielbritānijā pilsētas elektroautobus, kuri tiks aizstāti ar slaveneviem šiem te, kas ir mums tie Denis, tas, nu, saucamais autobuss, kā viņš tur saucās. Jā, Denis, jā. Jā. Un elektriskie. Lūdzu, jā. Ir viņam ir pieši, es varu pat numurzīm iedot, jūs varat izsist cauri visiem datbāzēm. Tas ir reāls autobus, viņš reāli kursē, viņš reāli strādā, jo. Jā, tas vēl nav lielā sērija, ja, bet Krievu miljardieris. Vēlreiz uzsver, Krievu miljardieris, kurš ir integrējies Lielbritānijā un uztaisījis kompāniju ar Rival. Varat palasīt par to visu. Un tas ir, tas nav kaut kāds maziņš startups, tur ir ritīgi. Ja Amazons pie viņa pasūta, Eiropas Amazons, ja? Jā. Nu, tas ir rādītājs. Tas ir mega monstrs. Planētas mega monstrs. Jā, krieviem, tomēr krievijas oligarhiem ir viena lieta, ka lielāko ties oligarhi ir saistīti. Tieši oligarhi, nevis uzņēmēji, ir saistīti ar dabas resursiem, vai valdību, vai cilvēlītā, nevis ar tehnoloģijām. Ir daži, bet šām, kas ir tehnoloģijām saistīti, tomēr tie ir citi cilvēki. Lielākoties tas ir pavisam, tā ir pavisam cita šķira. Kaspar, tev jautājums šāds. Vai 36. gados sākas pustmūšu? Laura. Laura bija no Spānijas, vai ne? Laura, jūs bijāt no Sānijas, vai ne? Man liekas... Tas ir cilvēka galvā īstenībā. Tad, kad es svinēju 40 gadu jubilēju, 7,5 gadu atpakaļ, man šodien ir 48, ja? Man likās, kad parasti jubilēju tur vēl kaut kas, es nejūtos, ka 40 gadu. Manuprāt, šeit ir tā, ka viss ir atkarīgs gan no tavu dzīvesveidu, gan no cilvēkiem, kas tev ir apkārt, gan no ļoti, ļoti, ļoti daudziem blakus produktiem, no blakus parādībām, ja? Kas vajag visu. Arī man tagad esot 48 gadu, es absolūti nejūtos, ka man būtu pusmūšu vai teņas ir nūks, jo cauri krantīvis. Nē, tieši otrādāk, es mauc, tā kā man viens, kā man meita saka, klausies, man ir tik kolosāls tēcis, ar viņu aiziet gan uz disenu, gan aiziet ar saviem čoviem, nekad nebūs kauns, vai, teiksim, būtu jābaidās par to, ka man vecais varētu pateikt, nu, kaut ko, nu, tur starčskivs gļadi, jā, krievisks. Jā. Vecmodīgi uzskatu vēl kaut ko. Jā, es dzīvoju tehnoloģijās, visi par mani brīnās, ne tikai mēs par mani brīnās, ļoti daudz cilvēki. Jā, es esmu cenšos tur pozitīvu vispār to uzņemt, un es ņemu no dzīves to, ko var paņemt, lai nebūtu mūžu nogalē, lai man nebūtu ko nožēlot, jo es būšu pamēģinājis praktiski visu. Jā, nu, saprātu robežu, vai tā, nu, neiesi matērijās, jā, bet tas taču ir tik skaisti nodzīvot dzīvi tā, lai tev nebūtu žēl nevienu dienu. Saprot?
Nu, cik būs lēmts, tik būs lēmts. Runāt par pusmūžu krīzi, parasti runāt tie, kas nolaiž rokas, ja, un pasaka, nu, cauri, jā. Vo, viens no, jā. Vajag iemīlēt, ne, vajag atrast, pieņemsim to, kas tev patīk. Paga, Janīga Laura ir precējusies. Nu, mazums, ne. Nu, Netraucē? Nezinu. kas pat liels dabūs, jā. Neņemos spriedzi. Par citu cilvēku dzīvu nekādā gadījumā es nebūšu ne padomdevējis neko. Katrs savu dzīvu dzīvo un bojā tā, kā viņš to grib. Ja? Vienkārši to, ko es esmu sapratis, es esmu sapratis no savas kāda punkta, no savas pieredzes, no savas dzīves un tikai. Ja? Nekādā gadījumā mans teiktais nav jāuztver kā padoms vai vēl kaut kas nedod dievs. Kā 36 gadus pārdzīvot ar konjaka? Ar konjaku paham salās? Zini kā ir? Vienu gan es varu ieteikt. Pieņemt vai nepieņemt, tā ir katra cilvēka paša. Šīnī gadījumā tev liekas, ka tev pusmūža krīze un tev nolaižās rokas. Pamēģini savu dzīvi vienkārši apgriezt ar kājām gaisā. Izdar kaut ko tādu, ko tu nekad iepriekš nebūtu darījis un varbūt tu nebūtu pat galvā ienācis. Katram tas var būt savs, es nezinu, aizbrauc uz kalniem paslēpumu, piemēram, nu vai es nezinu, vai meties, pieņemsim, Viļņos sērfot iemācīties vāko, nu kaut ko traku, kaut ko, nu vispār pilnīgi apgriezt, saprot, tas parasti atgriež cilvēku, viņš liek pārskatīt daudzas lietas, jā. Jā. Un man pieņemsim, es pārskatīju ļoti daudzas lietas ar to, kad es pārbraucu no Latvijas uz Lielbritāniju. Man tas apvērs, man dzīvo pār kājām. Reku, Kaspar ir. Šis jau ir nopietnis jautājums. Ieguldot biznesā zaudēja naudu. Kā pārdzīvot naudu zaudēja? Un no stresa... Pirmais ir pieņemt. Pieņemiet faktu. Jā. Pieņemiet faktu un apstāties, krist. Jā. Un ja tieši, ja ir situācija bankrots, tad paziņot, aiziet un pateikt, man ir bankrots. Jā. Bankrots cietumos neviens neliek. Tas ir viens. Visu var pazaudēt, jā. Var visu pazaudēt, nekas. Cilvēki savas dzīves laikā dara daudz muļķības. Jā. Arī es esmu darījis daudz muļķības, un arī es esmu cietis, un man bijis krīze. Tikai, Laura, mans ieteikums, nekrītiet zemāk. Ja ir viss, tad ir citi. Necentēt atgūt to, kas ir aizgājis. Citreiz ir jānomet viss balasts nost un veselība tiešām un šis stress un augstais asinsspiedze. Es atceros, kad es pārdevu to savu divburu domēnu, es sadevu visu nomest nost, aizbraukt uz Spāniju un sakārtot smadzenes, atbraukt atpakaļ, atpūsties. Ja ir nepieciešams, nu, var iet depresijā nekas, viss kaut kas. Pēc zaudētas kaujas var aiziet, pagaidīt, kamēr rētas sadzīs, paies laiks un ies atpakaļ ar. Es varu garantēt, Laura, ja jūs esat bijusi uzņēmējdarbībā un esat sasniegusi panākumus no jums uzņēmēja garu vairs neizsitīs ar mietu. Vai ne, Kaspar? Varbūt, jā. Vai domā kā? Nu, īstenībā, Laura, es varētu pateikt tā, ka mēs savā laikā veidojam kripto vakars, ja? Jā. Mums bieži pacelās jautājums, kā sākt investēt, ko darīt un tomlīdzīgi. Tad mums bija vienmēr teicēts, atceries, kad mēs 20 māsiņu banknotes dedzinājām. Mēs nedzinājām, bet kaut kas sadedzināja. Es sadedzināju taču. Tu sadedzināji, jā, vēl kaut kas dedzināja. Ja jūs neesat gatavs. Jā. Ja jūs esat gatavs, pareizi sekot, sadedzināt 20 mārciņu banknotes pamatraukā uz to vienaldzīgi noskatīties un absolūti neizjust nekāds, ja? Tad jūs esat gatavi trēdīgi. Pret tajā gadījumā nelieniet iekšā. Paskatieties, vēl mums bija īsi un padulīgi. Šajā jautājumā mēs atceramies, mēs apmēram zinām skatītājus gadu laikā, un Laura Grossi ir bijusi kaut kas pazīstams, ļoti pazīstams, daudz bijuši komentāri, vai ne, Kaspar, regulārs skatītājs? Nevajag cilvēkam piekasīties, neprasiet vai fake, ne fake, kāda atšķirība, varbūt fake profils speciāli uztaisīts, kāda atšķirība, kāda atšķirība, cilvēks vienkārši, kuri uztaisīt profils, ar kuru var izteikties, nu, arī... un uzņēmē darbība krīt tā kā nu tikai, krīt, tas nav aiziet uz darbu, saņemt algu un atnākt mājās 5:00. Vai ne? Kritušo ir, Kaspar, kad lai uzņēmēja darbībā kritušo ir vairāk nekā izdzīvojušie, vai otrādāk? Ir kritušo ir vairāk nekā izdzīvojušie, viennozīmīgi.
tur kaulainā staigā ar izpūtumu. Tikai tiem uzņēmējiem viena problēma, viņi vēli, viņiem nocērt kājas rokas, viņi pieceļas tas rokas kājas attaugumu, viņi vēl stiprāk ir. Jā, ir īstenībā ļoti grūti dot padomus kaut kādas, jo redzat, kas paliet. Cilvēks, kā dzīvo savu dzīvi, un tu nekad otru cilvēku kādā neiebūzīsi. Kas bija par iemeslu, kāpēc nolēmi ietai, kāpēc gribēju iegūdīt biznesa naudu, kāpēc zaudīt. Tur ir tik daudz kāpēc, ja? Un mēs nekad neapzināsim. Pastāst savu nulis punktu, mīnus punktu. Var atklāt pastāstīt? Vai labāk nē? Pirmkārt, tam laiks ir 2,5 stundas, mēs esam pavadījuši vēl lēvā, jo, ja es sāku stāstīt, tad tās būs 4. Palika tās 10 minūtes, ko es tikai piedāvāju. Jā. Nē, tas ir sarežģīti. Es savā dzīvē esmu apdedzinājies arī, jā, un es zaudēju ļoti daudz kopu, jā, bet man kaut kā vienmēr ir izdevies tikt ar savu galā, ir jāatrod sevī spēku. Nebūs neviens padomdevējs, neviens, Lauri, tev nepateiks, kā tev rīkoties, kā tikai tu pati. Atrod sevī spēks, pieņemt, atrod sevī spēks, kaut ko mainīt. Tiklīdz tu sāks kaut ko mainīt, tad arī tava depresija mazināsies. Galvenais ir atrast to zelta dzīsliņu, kur kādā veidā izmarīt. Domas visādas iet pa galvu, bet nu, pozitīvs viss, nu, tā ir tikai nauda. Cilvēki, kā man teica viens no Gambijas iedzīvotājiem, viņš saka, es pateicu uz Dievu par to, ka man ir rokas, man ir kājas, man ir galva. Tātad es varu dzīvot. O, jā. Viss, ģeniāli vienkārši. Viņam neinteresē nauda, viņam interesē, lai viņš varētu kaut ko darīt. Kamēr tev ir dzinuls kaut ko darīt, viss notiekās. Un nav svarīgi, ka tu nepelni miljonus, ka tu neesi bagāti, ko cilvēks sarakstā, vai tu nedzīvo tikpat bagāti, vai tikpat labi, kā tavs kaimiņš, draugs vai paziņa. Ir svarīgi, kā tu pats jūties. Kamēr tev ir tieksme to darīt uz priekšu un attīstīties viss, nav tikai bonus, tas nekas nav. Kādreiz. Un tomēr varbūt mēs ar Kasparu tā spriežam, tāpēc, ka mums nav bijis tā, ka mēs varam kaut ko mega lielu pazaudēt. Mēs pazaudēsim, mēs zinām. Nu, katram mums ir ko zaudēt un pietiekam daudz mega liels. Es neskaru tikai finanšu lietas. Ja? Finanšu lietas tas būtu tikai viens no. Ir daudz cits lietas, kas ir daudz sāpīgāk ko zaudēt. Tādā ziņā, jā. Nu jā, līdz ar to šī diskusija viņa nevar būt produktīva, jebkurā gadījumā jau vienmēr atradīsies kāds heiters. Šī diskusija ir jau ir produktīva. Nu jā, tas ir, tam ir jābūt atsevišķiem raidījumam, un to nekādā gadījumā nevar jaukt ar, teiksim, kaut kādiem visu, tas ir ļoti, tā ir nu, ļoti nopietna lieta, un tas ir. Un arī mēs šeit neesam speciālisti. Tieši tā. Mēs šiem mīnus punktiem esam gājuši cauri. Es esmu vairākas reizes gājis cauri. Es esmu vairākas reizes no pilnīgas nulas tā sāca dzīve no sākuma. No pilnīgas. Un pilnīgi nula pat nav. Parasti ir kaut kādi mīnusi. Pieņemt situāciju visu un nekrist zemāk. Vienkārši apstāties. Pirmais ir apstāties. Nepazaudēt sevi. Jā. Skodolīgi. Nepazaudēt jā. Sevi. Nu ko, labi, Kaspar, ko tu uz beigām pateiktu mums visiem? 57 cilvēki vēl skatās, liels paldies, ka skatieties, parakstieties uz YouTube kanālu, vai labāk neparakstieties, jo tad mēs būsim spiesti taisīt 24 stundu tiešraidi, nevis attālināti, bet cilvēkam sasokoties, un tas mums patiesībā negribās, un tas ir bez jokiem. It kā no sāku gribējās, un tagad es pietuvojās tik tuvu, un jau... Vai ne? Līdās vajadzēs, jā. Ko es gribu novēlēt? Nu, pats galvenais ir tas, kad, nu... Krieviski saka baigi vienkārši prakačoči svoji mazgi, jeb trenējiet savus smadzenes. Tas vienmēr atmaksājās, jā. Un vienmēr tīs peļņu jums pašiem. Ne finanti, varbūt ne naudas ziņā, bet izglītotāk. Cilvēki paliekot, viņi kļūst arī daudz gaišākam galvam un spēja atrisināt. Un tāds, varbūt, no pirmā ieskata varbūt ļoti grūts un liels problēmas, bet atrast risinājumu, tā ir māksla. Trenējot smadzenes, tu vienmēr varēsi atrast risinājumu, jo tavs smadzenes strādās pareizā virzienā. Tu sāks ģenerēt idejas, tu sāks ģenerēt variācijas, saprot, un tu atradīsi izeju no it kā iesākumā neiespējams bezizejas situācijas. Īstenībā, es teikšu,
filozofu vārdiem, neeksistē bezizejas situācija, ir tikai cilvēku nevēlēšanās tikt galā ar vienkāršām lietām. Ģeniāls teiciens. Ģeniāls teiciens. Atkārtos vēlreiz, Kaspar? Neeksistē bezizejas situācijas, ir tikai cilvēku nevēlēšanās tikt galā ar vienkāršām lietām. Jo jebkur bezizejas situācija sākās ar kaut ko vienkāršu. Un pasaka, ka tā nav. Tā nav. Es novēlu, lai jums nevienam un mums nevienam nebūtu bezizejas situācijas. Es novēlu. Jā. Jo varbūt filozofiski tomēr dzīve ir nežēlīga. Tā tas ir mans novēlējums. Un gadījumā, ja jums nav savs online biznes vai savs biznes, toties jums ir labs, drošs darbs, nosacīti drošs darbs, neuztraucieties. Tas nav nekas traks. Un dzīvojiet, strādājiet, baudiet augļus, ceļojiet pa pasauli un visiem jauku vakaru bez šābām. Ja jūs vēlaties atbalstīt IBF sarunas, jums patīk, jūs varat aiziet ibf.lv šķērsrīta atbalsts. Tas mums, pat paskatīsimies, pašlaik mēs visu paši atbalstam bez šābām. Maksājam visu darām, lai, darām viskārtībā. Un ja jūs vēlaties, jūs varat atbalstīt IBF sarunas un tas palīdzēs. Tas palīdzēs mūs sajusties vēl novērtētākiem un varbūt sāks likt naudu iekšā kaut kādā lielākā attīstībā. Man liekas, Kaspars Krūmiņš ir super. Cerams, ka es kādam patīk. Jauku visiem vakar. Čau.